Čau, Gustā. Čau, Tomas. Ok, pastāst. Tā, pirms tu sāc, jā, es tikai nepieklāju Džeksis. Es uzreiz sāku ar dāvanām. 30,000 skaidrā naudā. Labi. Šī ir kino nauda un perfekti strādā manifestācijai. Un, kad es pirmo reizi saprintēju sev pāris miljonus, es nākamajās 100 dienās uzgriezu miljonu. Līdz ar to, this works, lai tev... Sarīgam miljonu. Jā, paldies. Aiziet. Tā, bet jā, tevi noteikti ļoti daudz ir redzējuši, dzirdējuši TikTokā, Telegramā, Facebookā, tad pastāst, kas ir Gustavs Gotovs, ko viņš dara, ko viņš ir darījis. Jā, galvenokārt, laikam, Gustavs Gotovs šodien ir 4 bērnu tēvs. Es to uzskatu kā vienu no lielākajiem saviem sasniegumiem, jo es pēdējā TEDx runā, man bija TEDx runa, es teicu, man tas lielākais pārdošanas process šobrīd ir pārdot 4. bērnu ideju. Un man ir izdevies pārdot, es lepojos ar to sievieti, man ir izcila sieva, kas piekrīt uz visādām pilnīgi trakām lietām. Tas ir galvenais, ja es esmu precējis, mēs jau, es pat negribu kļūdīties teikt, lai man neatsaucās uz maniem cik gadus, bet, ir kaut kāds brītiņš. Tad es esmu, pirms 10 gadiem es uzsāku savu uzņēmēju darbību, 11 sanāk jau, jā. Es sāku ar loģistiku, man bija ļoti strauji augošs uzņēmums, mēs izaugām 3 gados līdz kaut kādiem 3 miljoniem, man likās, ka es saprotu visu, zinu visu, un neviens man nevar apturēt, līdz man uzmet uz 500 štukām. Jā. Un tad es sapratu, ka ok, man laikam var apturēt, un tad es man sākās tāds sevis meklēšanas ceļš, jo es sapratu, ka es varu, bet tad ko es īsti gribu, un es sapratu, ka man tajā visā procesā visvairāk patīk pārdošana. Un tad es sev uzdevu jautājumu, kas ir tālāk, ko mēs tālāk varam darīt, kas ir nākotnes pārdošana. Un man tas stāsts, ko daudz varbūt ir dzirdējuši, kad man piederēja alus brūs, un mēs bijām Baltic Food kaut kādā tajā izstādē, un es 2-3 dienas dzēru alu un stāstīju visiem 100,000 reizes, kāpēc man ir labākais aliņš pasaulē. Un es sapratu, ka es šitā negribu dzīvot. Nav way, kad man šis apmierina. Yeah. Un es sapratu, ir jābūt kaut kādam procesam, kas automatizē šo visu procesu. Un es sāku apgūt, sāku mācīties, sāku saprast e-komerciju, sāku testēt kaut kādus pirmos produktus, pirmās idejas. Un es tajā laikā arī mācījos par pirtnieku, es esmu certificēts pirtnieks. Certifikāts gan ir beidzies, bet es arī profesionāli nepasniedzu. Viens no maniem kursu biedriem, mēs braucām uz pirti, viņš stāsta par savu biznesu. Viņš saka, biznesam viss slikti, tikai 4,000 apgrozam mēnesī. Es tā kā klausos, ko viņš saka, es saku, interesanti, tas sakrīt kaut kā ar manu to brīdi. Tas ir tas, kas īstenībā arī cilvēkiem ir jāievēro. Ja jums nāk kaut kādas lietas, ja jums ir kaut kāds mēģis uzrodās, jums sāks nākt kaut kādas cilvēks, kaut kādas situācijas, kurās jūs to varat realizēt. Un tad es aizbraucu pie viņiem uz ofisu, apstos 4,000 eiro mēnesī taisa, paskatos, kas tur notiek, un es ar investoru sadarējos 5 štukām, es saku, mēs varam neatceros vai 2-kāršot vai 3-kāršot to biznesu nākamā mēneša laikā. Es tā kā redzēju to visu. Es tās darības vinnēju. Mēs nākamajā mēnesī uzgrozījām kaut kādas, man liekas, 50 vai 60,000, un tad gada laikā mēs tikām līdz 220,000 eiro mēnesī. Principā izglābām vispār investoram naudu un tā tālāk. Un tad es sapratu, ka kaut kas to online man ir, jo mēs pārdevām uz visu pasauli, kad kaut kas salikās. Un tad es sāku stāstīt visiem, kāpēc ar online jānodarbojās, 2 gadus bez maksas visiem stāstīt, gāju devis padomus, un man apnika. Jo es sapratu, ka es iedodu padomu, bet nekas nenotiek. Un mēs ar Google esam vadījuši arī apmācības, kaut kāds 5,000 pa gadu, man liekas, mēs apmācījām. Es ļoti daudz nodarbojos ar to izglītību, bet vienā brīdī man apnika, tāpēc, ka cilvēki neko nedara. Viņš saka, jā, protams, un neko nedara. Un pēc tam viņš atkal grib satikties, kaut ko papļāpāt, bet es saku, es redzu uz papīru, tu neesi neko izdarījis, tavā dzīvē nekas nav mainījies. Un tad es sapratu, ka jātais aģentūra, jo man visi gribēja maksāt naudu par to, ka es to izdarīšu, nevis par to informāciju, ko es dodu. Tad es atradu savu partneri, arī netīšām tur internetā daloties ar vienu projektu, ko mēs būvējām, viņš tur uzradās un tad saka, klausies, man tāda ideja, kur man tas ir sagatavots, var pieņemsim uzdevuma menedžmenta sistēmu. Es 2 gadus domāju, kā uzdevums vadīt, jo man gribējās online komandu, bet negribējās offline biznesu vispār nekādā ziņā. Jā. Un tad es satiku partneri, un tagad mēs ļoti veiksmīgi attīstam. Mums ir pamat biznesa, kas ir aģentūra. Mēs palīdzam pārdot vairāk internetā cilvēkiem visā pasaulē. Vairāk mums ir Amerikā, UK. Tas šobrīd joprojām tas ir kā pakalpojums, ko piedāvā. Jā, tas ir pakalpojums. Mēs viņu saucam e-commerce growth package, mēs viņu tā tirgojam. Viņi sākās no 5,300 un līdz 12,500 mēnesī. Tas ir mūsu range, kurā mēs strādājam. Un pārsvarā klienti mums ir ārzemēs. Mums, man liekas, Latvijā ir viens klients, kuram mēs vienkārši esam, mums ir tā kā nav daudz klientu.
Un tad es paralēli ejot cauri visiem biznesa caseiem, jo tā kā mums cilvēks atnāk un nopērk growth package, viņš grib arī growth, viņš negrib tikai, ka viņam ēdas uztais vai tur reklāmas saliek, viņš grib kaut kādu vēl, tur mēs varam, ja tu gribēs, mēs parunāsim par to, kāpēc e-komercija vispār ir sarežģītākais biznesa priekš aģentūrām, bet tas ir droši vien, tu zini, tas ir cits stāsts. Bet es tā kā sāku saprast, ka mēs varam iedot ļoti daudz zināšanas ārpus aģentūras pakalpojumu, un mēs viņus sākām likt iekšā vispār packagēt, sākām pakot to visu, un tad man kaut kādā brīdī uzrādās viena sieviete, viņa saka, klausies, man ļoti gribētu pie tevim pamentorēties. Es domāju, labi, pamēģinam. Viņi tepat Latvijā, tur es neatceros tos rezultātus, bet ļoti strauji. Tas tieši tā kā internetu veikals? Jā, tur 2-3 mēnešos mēs ļoti strauji gājām, bet tas, ko es sapratu, ka 80-90% lietas, ko es viņai devu, nebija internetu veikals. Okay. Internetu veikals bija, bet tas nebija lielākais. Bet tā izaugsme notiek pavisam citur. Tas ir atkal cits stāsts par to manu pēdējo pasākumu, kas ir tas bombušu pasākums. Jā, par to mēs parunāsim. Un tad es sāku ar mentoringu nodarboties. Tā kā man principā šobrīd ir aģentūra mentorings, un mums ir pašiem sava e-veikala. To mēs arī šogad uzsākām. Tur publiski es dalos ar to, tad mēs tagad sākam būvēt, mums tāda long-term ideja, ja mēs ņemam 5 gadus, ir nomainīt visu klientus pret saviem zīmoliem. Tas ir tas, ko mēs virzamies, tādu Procter & Gamble stilu uzņēmumu, savu zīmolu, savu tirgi, jo mēs esam ieraudzījuši riktīgi robu, un mēs zinām, kā to robu aizlāpīt. Un tad šogad mēs esam mācījušies visas iespējamās maksimālās kļūdas pieļāvuši, lai saprastu visu, kas mums jāsagatavo, lai nākamgad uzgrieztu. Es redzu, būs 50+ miljoni ar saviem zīmoliem. Okay. Bet, pieņemsim, tu minēji loģistikas biznesu, savus biznesu, savus uzņēmumus, kurš nodrošina reklāmas, ir bijis kaut kāda pieredze par kā mārketinga cilvēkam kaut kur. Vispār pat mārketinga pieredze. Ja mēs skaitām tā, es tajā uzņēmumā, kur bija tas man 5 draugs, tur es biju kā ķipa mārketinga. Okay. Bet es jau tīri ar performance nodarbojos. Okay. Man pieredze vispār kā tāda, es esmu pabeidzis arī sebā kaut kādu pusgadu kursu, man liekas, par to jautājumu, bet tur bija tā, ka es principā pusi no kursu uzstājos un sāstīju, kā man iet un ko es daru. Bet tādas izglītības, ka... Nevis izglītības, bet vai tu esi arī kaut kur strādājis, nezinu, kā tur mārketinga vadītājs vai tieši atbildīgā persona, kurš menedžē reklāmas, vai to tieši bija tas, ka tu uzreiz sāktu aģenciju? Man ir, kas interesanti, es esmu sācis kā uzņēmējs, un es pēc tam esmu uztaisījis aģentūru. Ļoti bieži ir otrādi, cilvēki uztais aģentūru, un pēc tam viņi lēnām iet par uzņēmējiem. Okay. Un man ir tas, ka es ļoti viegli varu sarunāties ar cilvēkiem, kas ir e-komercijas uzņēmēji, un viņiem iedot šo zināšanas, jo es esmu visam pats izgājis cauri. Es pirmo gadu, Googles, man bija 6 stundas dienā, es vienkārši mēģināju saprast visu. Un tagad man ir tā foršā lieta, ka es esmu bijis uzņēmējs, es esmu tehniski saprotu ļoti daudz, ko līdz to man jebkurš speciālists, kas atnāk ar iedod kaut kādu informāciju, es varu saprast, cik tur procentuāli ir diršana un cik ir pateicība. Un tad tas man iedod kaut kādu tādu unikālu veidu, kā es varu būt unikāls. Ka es neesmu vēl viens tur, nesauksim vārdos, vēl viens speciālists. Okay. Tu atnes naudu, tu runā par miljoniem. Jā. Vai jebkurš var nopelnīt miljonu e-komercijā? Ja nevar, tad kas ir tas, kas viņam pietrūkst? Jā. Vai jebkurš var nopelnīt e-komercijā miljonu? Mēs nerunājam tēt apgrozījumus, vai nopelnīt. Jā, es saprotu starp šiem diviem atzieniem. Man liekas, ka jebkurš nevar. Okay. Es esmu tas, kad var iemācīties. Labi, jautājums ir, kādu laika sprīdi mēs runājam. Ja tu uzliec kā mērķi, un tu metodiski mācies un es domāju, jebkurš var. Okay. Bet tas ir ceļš. Bet ja mēs runājam tā, ka vai nākamgad... gada laikā. Jā, jebkurš tā nav. Okay. Tur ir jābūt zināšanām. Šī gadījumā man palīdz. Ja mēs tā skatāmies uz dzīvi, vismaz es tā to dzīvi redzu, kad katrs tas nākamais izaicinājums, viņš liekas uz iepriekšējā izaicinājumu kopā. Un tu vari realizēt tikai to nākamo izaicinājumu, tikai tāpēc, ka tev ir bijuši tās iepriekšējās pieredzes. Tās pats arī man. Man ir loģistikas pieredze, man ir uzņēmuma vadības pieredze, man ir viss šīs pieredzes, kuras kopā man veido to, ka es varu uzbūvēt kaut kādu par šitādu miljonu apgrozījumu. Peļņa vēl tur nav miljonus, bet apgrozījums ir vairāk. Līdz ar to es domāju, ka gada laikā ir cilvēks ar pietiekoši labu pieredzi un pietiekoši daudz, kurš ir apgriezies savā dzīvē. Viņš var to izdarīt, bet tur ir baigēji kombinācija jābūt, lai tas notiktu tiešām. Kas tavuprāt ir cilvēks, viņš saprot, cilvēks viņam ir piķis. Jā, viņam ir ideja, viņam pīdz, bet tas ir tas viss, kas viņam ir, viņš grib to miljonu. Kāda cilvēka viņam vajadzīga apkārt? Kāda komanda? Viņam ir vajadzīgs tāds kā es. Tāds, kas saprot kaut ko no tā tirgus, kas netērē naudu tur, kur nevajag tērēt. Tas, ko es esmu pamanījis ļoti daudziem, kam ir nauda, viņiem ir blakus kaut kādi
padomu devēji, kas neatbild par rezultātu. Tā ir lielākā problēma, kad cilvēks atnāk, man ir piķis, es gribu rezultātu, un cilvēks atnāk, un viņš konsultē, un viņš neatbild par rezultātu. Tas ir, man liekas, lielākā problēma, kas ir. Tad viņam vajag kaut kādi cilvēki, kas kaut kādā veidā ir vai nu ieinteresēts, vai iesaistīts, vai atbild par rezultātu viņa konsultācijas rezultātā. Tas ir būtu svarīgi, un, protams, komanda, kas var digitāli realizēt tās lietas, jo kas ir mums riktīgs bonus, ka mums ir komanda, kas dod klientiem, un tad mēs vienkārši piemetam vienu mūsu zīmolu, paskatāmies, mums tas teorētiski neko neizmaksā, ar tādam, pieņemsim, arī tas pats stāsts, par kur mēs šodien runāsim. Tas pats uzņēmējs man teica, es to gribētu pats izdarīt, bet man nav, es viņam saku, kaut kāds ciparus nosauc, pieņemsim, lai es to uzbūvētu kādam citam, tas izmaksātu no 50 līdz 100 tūkstošiem. Lai es pats to sev uzbūvētu, man tas izmaksā pāris tūkstoši. Es ļoti ātri saprotu, ir rezultāts, nav rezultāts, un tad ir vilkme vai nav vilkme. Un, es domāju, ka viņam ir jābūt tad kaut kādam vienam top speciālistam, kas ir sasniedzis to visu, vai viņam ir, teiksim, viena no nākamajiem mērķiem kaut ko tādu sasniegt, un tad jābūt komandai. Jo, cilvēki ir viss, kas mums ir, cilvēki, bez cilvēkiem mēs nevaram augt. Paši mēs nevaram, šitie visi cilvēki, kas paši visu ir uzbūvējuši, viņi var uzbūvēt, bet tur ir limits ļoti ātri. Ok, varbūt tad vari pastāstīt to ideju, kā tev bija reklāmas aģentūra, ir joprojām, kad nodrošina reklāmas, kā tu izdomāji, ok, es taisu savu e-veikalu, kāds notiek, un plus vēl to skaļi tā pateikt, jo viens ir izdomāts taisīt savu e-veikalu, otrs ar to iet skaļi. Jā, es vispār jau uzliku mērķi, pirms man piedzima 3. bērns, jo man pagājuši piedzima 3. bērns, un es uzliku mērķi, ka es gribu nopelnīt 10 000. Tas ir vienkārši, vai tas ir arī kaut kādā laika? Es biju tur laikam 90 dienas uzlicis kaut ko tādu. Jaunu e-veikalu. Es pasūtīju preces, atradu preces, tur viss, tur ar mentoriem, viss pastrādāju. Tikai es domāju, jāpaņem ar mentori, jāpasās, kā viņi strādā. Un es tad kaut kā neiet uz priekš. Kāds mentors tu ņem? Labi, var neteikt vārdus, bet kādas tipa mentors? Es ņēmu Aleks Fedoto. Viņam ir apmācības, kas... Par tieši e-komerciju? Jā. Tā kā būvēt, kā reklamēt? Jā. Okay. Man gribējās zināt, kas ir lācīti vēdā, jo, tā kā es ķipa sen nebiju to darījis. Un tad es sāku to būvēt un sapratu, ka garlaicīgi. Okay. Tā kā nav jauna informācija. Nē, kad 10 000 mēģis priekš manīm ir, neinteresanti, garlaicīgi. Tad es tur kaut kur mūkļājās, es tur kaut kur rakstīju, sorry guys, I'm that, and this, and that. Mēs kaut kur, kā man Telegram grupā, es rādu to visu procesu. Un tad es braucu no vienas garīgās sesijas, kā es smējos, visas labās lietas nāk tev, tā, ka tu esi mieriņā, ka tur... Un man salikās punkti kopā. Man zvanīja Džeks, ka, hei, klausies, var iebraukt pie maniem. Es parasti nekad nebrauktu pie viņa, bet es braucu garām tieši. Es saku, labi, būšu pēc 15 minūtēm. Es iebraucu, viņš man izstāstīja savu. Mēs pēc 3 dienām tikāmies ar vienu klientu no Teksas, kaut ko runājām. Viņš, man te atbrīvojas warehouse Teksasā, varētu kaut ko jaunu izdomāt. Es viņam aizsūtu bildi no tā produktu. Es saku, kur domā Amerikā par šitiem? Viņš, top produkts, būs ļoti labs. Viens konkrēts produkts, nevis produkti, bet viens produkts. Tajā brīdī, jā, viens konkrēts produkts. Pamatprodukts, ko mēs tirgojam. Un tad mēs kaut kā tā ideja radās. Dalīšanās bija ļoti vienkārši iemesls dēļ, jo es gribu tirgot informāciju. Visi mēs agrāk vai vēl gribam tirgot informāciju, un tas ir vislabākais, ko tirgot. Vienkārši kaut kāds vidžiks vai kaut kāds mentoringa grupas, un tas ir ideāls nauda. Tur sēdi jebkurā pasaules malā un vadi vienkārši to visu. Un kas īstenībā ļoti vēl interesanti notika, ka mēs sākām klientiem teikt, paskatieties, tas, ko mēs jums sakam, tas nav bullshits. Kur mēs to izdarījām. Kur ir rezultāts. Un tur tā komunikācija ar tiem klientiem pilnībā izmainās. Okay. Un tad tikai sāka likties visi tie argumenti, kāpēc mēs to izdomājam, kā mēs to izdomājam. Jo man ir tas, kas man bišķi traucēja, tas, kad mēs klienti, es nezinu, tu šeit arī zinu to stāstu, atnāk pie tiem klients, viņam ir problēma, tu viņam izstāst, kā viņi atrasināt, tu sāc risināt, viņš pusē izdomā, zinat, man tomēr tur pamainījās. Te onkulis man teica, ka šitā nav laba ideja, jādara kaut kas cits. Un man apnika tas process, jo mums izmaksā ļoti dārgi tieši tas onboarding process. Un man apnika, jo es tur biju iesaistīts tajā onboarding procesā, jo es veidoju tur relationship, skaidroju, runāju, mēģināju iztulkot to, ko tur visi tehniskie speciālisti viņiem nes. Un man vienkārši apnika runāt ar tiem cilvēkiem un dot to informāciju, un viņi vēl kaut ko tur šaubās, kaut ko vēl domā. Un tas process man vienkārši apnika. Es domāju, priekš kā man kādam kaut kas jāskaidro. Es vienkārši uzbūvēju pats, es parādu, ka tas, ko es runāju, it makes sense, un viss. Man vairs nevajag nevienam neko skaidrot.
Negribi, neklausies, tur ir durvis. Un tā, tas, zin, kaut kādā ziņā tas iedod to, ka es sapratu, ka, ja mēs to tagad izdarīsim, ja mēs to tagad uzbūvēsim, tad mēs varam reāli pateikt, ka katra mūsu vārda ir rezultāts. Un mēs turpmāko visu komunikāciju arī veidojam caur to, kur ir zīmols, kur ir tas, ko mēs ieviesam, kā mums tas nostrādāja. Redz, mēs pamainījām cenu politiku, jo mēs ļoti daudz ko tur pamainījām tajā projektā procesa laikā, un mēs varam pateikt, tas strādāja, tas nestrādāja, tas strādāja tā, tas darīja tā, un tev rodās pavisam cita komunikācija. Bet tas arī radās, viņš vienkārši saprot, tev, tā kā es tagad varu mierīgi stāstīt, arī daudz, kas droši vien skatās vai grib taisīt biznesu. Viņi skatās kaut kādiem uzņēmējiem, tad pēc 20 gadiem uzņēmējs stāstu, kā mēs uzbūvējam to, pēc tam izdevām to. Viņam tā kā viņš var loģiski izskaidrot, bet to viņš var izskaidrot tikai pēc 20 gadiem. Jā, tāpat kā es tev tagad varu izskaidrot loģiski, kāpēc mēs to darījām. Bet īstenībā tajā brīdī tur nebija loģikas, vienkārši tur sakrit tas, sakrit zināšanas, sakrit tur atnāca cilvēks, kam bija kaut kāda nauda, tur daudz lietas vienkārši sakrit un mums, sakrit. Bet tad, cik es saprotu, produktu tu neatklāji, tu var pateikt nozari vismaz? Jā, tā ir dārzniecības niša. Es vienkārši, ja jūs paskatīsieties, ko dara cilvēkam ar naudu, viņi sāk pirkt, visiem pagalmos ir bērnu laukumiņi, kaut kādas siltumnīcas, kaut kādi šķūnīši, tur whatever, tur visiem pagalmā ir, tu paskatīsies, tur ir diezgan daudz, arī tas pats terase, kaut kāda arī ārā tur soli, tur ļoti, ļoti plaši tā niša ir. Un tu gāji uz high ticket, jā? Es gāju uz high ticket, jo es sapratu, ka tā lielā problēma, kāpēc es to mazo projektu nebīdīju, tāpēc, ka, lai es tur vidējo čeku $70, lai es nopelnītu to naudu, ko man vispār vajag mēnesī, lai es justos labi, man jāpārdod entā daudzumā. Te man ir 500,700 pārdošanas. Simpli, un tā kā daudz vienkāršāk nekā to visu darīt. Bet pieņemsim pašu produktu, negribu atklāt, jo? Man īstenībā ir YouTube'ā uzfilmēt vlogs, kur viņu var redzēt. Okay. Un es domāju, ka es to vlogu publicēšu nākamgad. Riktīgi krūts vlogs, Day in e-commerce owner life. Jo tev tie produkti, man liekas, vairāk bijuši. Es to čatās redzēs arī kaut kādu jaunu produktu, testēju vēl kaut ko. Tagad man ir jauni produkti, jā, tā kā... Bet tad sanāk, ka šobrīd tāds internetu veikals nav viena produkta, bet tur ir jau... Jo es esmu pētījis to tavu saturu, tev ir produkti vairāki, vai tev ir produkti, un tu esi runājis par upsēliem, vai tev ir kaut kādi papildus feature tam produktam, vai tas ir vienkārši kaut kāds atsevišķi vēl produkts kā Nē, man ir tā saucamais hero produkts, pamatprodukts, un tad es viņiem esu aksesuārs tad ir aksesuāri, bet tie aksesuāri, lai tu saprastu, viņus var nopirkt uz... tur 1,5–2 štukām. Lai tu saprastu Ameriku. Amerikā ir tādi, tev ir štādi ziedi, bet ir tādi karanie griezi, kas mums visiem laukos ir tādos podos. Zin. Jā. Latvijā viņš maksā tirgu 20–30 eiro, ja? Amerikā tirgu $180 viņš maksā. Amerikā tās cenas ir, tur ir pilnīgi nesalīdzināmas cenas pret mums Latviju. Bet tu reklamē, tad tas ēvils ir tikai Amerikai. Tikai Amerika. Un es arī gribu fokusēties tikai uz Ameriku, tāpēc, ka es redzu, ka Eiropā ir ļoti kvalitatīvs labs produkts, kuram ir problēmas nonākt Amerikā. Jo, jebkurš ražotājs, lai viņš nonāktu Amerikā, viņam ir jāieguldās stokā, viņam jāsaldē naudu kaut kādos pārdevējs, viņam ir šausmīgs, tas ieejas tikets Amerikā ir ļoti liels. Un līdz ar to es esmu priekšā ļoti daudziem, jo man nav tā ieejas tiketi. Es sūtu ar ļotenēm, kas ir super dārgi, bet ir ok, es ņemu gala klientus. Tu minēji ieejas tikets dārgi. Kas ir tas ieejas tikets? Kas ir tās lielās izmaksas? Es saku, es domāju, ka $500,000 līdz $1 miljons ir ieejas tikets, lai vispār tiktu Amerikā iekšā ar kaut kādu šādu tipu produktu. Bet tu runā tā kā tieši vērt tur kaut savu nolikto vaļā, ja? Protams, tev ir jāsaldē stoks, tev ir jātais tur. Zin kā, mēs sākām to sarunu vēl bez kamerām par dinozauriem, ka dinozauru ēra ir mirusi. Tie dinozauru uzņēmēji, viņi lēnām mirst, tāpēc, ka biznes ir dinamisks, viņš ir kļūst pavisam savādāks. Un tā dinamika tajā e-komercijā ir milzīga, jo tu vari aiziet pie gala klienta, otrā pasaules malā pārdot preci, kuru viņi ikdienā pērk 5 reizes dārgāk, un tu vari nopelnīt uz to, ka tu to sūti no šejienes. Un kas bija interesanti, kad es sāku redzēt, kad man parādās Facebookā komentāri, kad tā kā atsauksmes par to, ka this is not a Chinese, tas nav no Ķīnas kaut kāds sūdiņš, bet tas ir riktīgi Eiropas kvalitāte. Un tajā brīdī man vispār vēl pieliec, ka viņiem arī Eiropa skaitās kā kvalitāte, jo es nezināju, vai viņiem tā skaitās kā kvalitāte vai kā nē. Un mēs tagad būvējam vēl vienu zīmolu, kurš sauksies skan, tur būs, mēs sev pozicionējam reāli kā Skandināvija, jo priekš viņiem Skandināvija ir high-ends, un viņi labāk nopirks no tevīm dārgāk nekā iesus, jo viņiem tā ir lielā problēma. Tur ir Ķīna,
pārbāsts ar Ķīnu, ir vietējais ražotājs, kas ir mežonīgi dārgs, jo tur viss izmaksas ir šausmīgi dārgs, un mēs lienam tur pa vidu iekšā. Tad sanāk, kad tā vietā, lai tu vērtu to noliktavu tur vaļā, tev ir tik milzīgs mārģins, ka tu vēl tajā vietā var atļauties vienkārši pa taisno nosūtīt no šejienes. Jā. Tagad mēs strādājam, mums ir konteineru līnija, lai tu saprastu. Ja kāds šito izmanto, šito var labi izmantot. Uz Ameriku var 9 dienās konteineru aizsūtīt uz Ņujorku. Okay. Tas ir tā kā, tu vari principā... Bet tas ir, ja tev tur ir noliktava. Jo kam tu sūtīs konteineru? Mēs tagad, man būs drīz līnija. Ja kāds gribēs, var piezinīt. Man būs noliktava šeit, noliktava Amerikā, un es gribu panākt tā, ka es varu ar kuģi, ar konteineru 30 dienās aizvest jebkādu izmēru produktu. Ja es to panāku, man nišas vienkārši atverās. Entās nišas, kur citi nevar vienkārši tur ielīst. Tīri dēļ loģistikas, jā? Tīri dēļ loģistikas. Tāpēc, ka man ir iedomājies, man tas loģistikas backgrounds, kurš it kā kaut kur vienā brīdī pazuda, es viņu atkal izvodu sārā. Man viņš tieši šī projekta atkal, viņš nodara, jo es zinu tos visus savienojumus, un es saprotu, kā būvējās cena loģistikā, es zinu visas tās lietas. Un, mēs tagad risinām to konteineru līniju, bet šobrīd mēs principā pa gaisu lidinām. Kas ir super dārgi, bet tāpēc, ka tu ej pie gala klienta, tu izlaidi kaut kādus dīlerus, pa vidu tev paliek vienkārši, mums vidēji produkts izmaksā 15 līdz 25% no gala čeka, līdz to mums tur paliek milzīgs, gan mārketings, shippings un... Marketing, shippings un produkts ir lielākās izmaksas. Par reklāmu Amerikā tu sataisīji internetu veikalu, un kad tu laidi ēdus, tu laidi uzreiz, pieņemsim produktu lapu, vai pa lielam produktam taisi atsevišķu landing page, vai to kā produktu lapu ir milzīgs landing page? Mēs sen jau vairs nelaižam uz produktu page'iem. Produktu page'iem ir, 17. gadā mēs laidām tikai uz produktu page'iem. Bet tas ir atkarīgs no cenas. Ja tev ir cena kaut kāda $35, tu vari arī TikTok shopā tirgot. Tur vienalga, tev nevajag. Bet tagad mums ir cena no 2000 uz 2500 uz augšu. Tas ir storijiem jāizved cauri viņš, jā. Nē, pat varbūt ne storijas ir svarīgs. Svarīgs ir, kad cilvēks ienāk, kad tu pēc iPhone, tu ieeji Apple veikalā, tā visa pieredze, kas tev ir apkārt, iedod tev sajūtu, ka iPhone ir kvalitatīva lieta. Ja tu ieeji tirgu un kaut kādā tunelī, es nezinu, vai tuneļos vēl ir veikala, tur tu iPhone pirktu, tur nevarētu saprast, ir tas īsts vai nav. Respektīvi, tieši tas pats arī dārgam produktam. Tev ir jāizved caur tam ceļam, kur viņš saprot, kur viena mana kaut kāda doma ir parādīta, kur otra, kur trešā, un lai viņš pats aiziet līdz tam produktam. Jo viņš nebūs tā. Tas arī kas mums bija ļoti liels pārbaudījums, bomžu pārbaudījums īstenībā mums bija ļoti liels. Mēs sapratām, ka pirkšanas cikls, buying cycle, viņš nav, tāpat nav nedēļa. Tas pa lielam ir 2, 3, 4 nedēļas. Un, kā viņš tiek atpakaļ uz to lapu, jo viņš jau iegāja savu rādu apstījās, pēc tam aizmirst, kāds viņš ties 2, 3 nedēļās var tikt pēc tam atpakaļ uz to lapu. Viņš šādu procesu uzzināt par šo. Vispārīgi. Jā, vispārīgi. Tu viņam galvā iesēja domu, ka tev vajag man produktu. Jā. Viņš iziet tam procesam cauri, lai tu saprastu, mums mājaslapa izstāsta riktīgi tīzli, tāpēc, ka viņi priekš veciem cilvēkiem. Lieli burti, viss tur, tā kā labākajos paraugos. Mums vidējais cold trafficam, vidējais laiks, ko cilvēki pavada lapā, nav bijis zem minūte 45. Okay. Viņi reāli lasa katru zilbi, un tas nozīmē, ka viņš iziet vienreiz, viņš atgriežas, un viņam teorētiski kaut kādas, mēs nevaram pateikt precīzi, jo mums nav īsti tāds otrā pirkuma, bet tas, ko mēs redzam, tāds stabilitātes ir 21 dienu. Ko tas nozīmē? Ka tev ir visu marketing kosti ir jāskatās 21 dienas griezumā. Tu nevari skatīties daily based, jo mums ir diena, ka mēs iztērējam $500 un dabūnam 20,000, mums ir diena, ka mēs iztērējam 5,000 nedabūnam neko. Un tas arī ir tāds, pārbaudījums, vai tu tiešām, jo mums bija tāda situācija, ka mēs tikko palaidām, man media buyers izslēdz ādus ārā, viņš nebūs rezultāts, es saku, slēdz atpakaļ. Yeah. Mēs esam iztērējuši tur $300, tur tā kā, par ko tur visā runā. Un viņš ieslēdz atpakaļ, nākamajā dienā 3 pirkumi iekrīt. Es sapratu tev, kad tu sāki, cik tev pagāja laika līdz 1 miljonam, cik mēneši? 100 kaut kādas pāris dienas. Es neatceros precīzi tagad. Tie bija, 3 mēneši, 4 mēneši. Pārāk. Kā tev ir reklāmas ads budžets progresējis no sākuma līdz 5 miljoniem? Mums bija milzīga problēma. Mēs nebijām gatavi struktūrāli. Mēs nevarējām iztērēt naudu. Kur tikko labākais fitness kanāls arī bija tāda par problēmu, bet mums bija dziļāka problēma. Mums mēneša limits kartēm
Bija pa mazu. Tas tā kā pat bankas vai ne? Jā. Okay. Un mēs taisījām, kā mēs darījām. Mēs pēkšņi ieraugām, mums netērē vairs naudu reklāmas, kas notiek. Saprotu, ka tur ir limits pārsniegts. 50,000 pieņemsim, mums bija limits pārsniegts. Tur dari ko, tu veri jaunu banku vai ne? Liec jaunas payment, tos procesors klāt, aizbloķējās Facebook konts. Tāpēc, ka tu maini payment procesors, viņiem kaut kāda aizdomīga darbība, aizbloķējās tas ciet. Tad mēs pagaidām 3 dienas, tad mums pēkšņi atkal ir limits. Un, kad mēs tur tā mētājamies, tad mēs paņemam nopērkam vispār kaut kādu adakauntu bez limitiem. Tur mēs iztērējam 3,000 un mums neviens pirkums nav. Tad mēs saprotam, respektīvi, mums bija šausmīga cīņa vispār tehniski iztērēt to naudu. Līdz ar to mums nebija tā, ka mums ir ticis tur dienā līdz kaut kādiem, man liekas, varētu būt, ka 5 dienā bija lielākais, ko mēs tērējām. 5 štuks, jā. Jā, bet tas, kas, problēma bija nevis tajā, kad, ne tajā, vai mums ir tā kā, mēs nevarējām vienkārši iztērēt to naudu. Ja mēs būtu varējuši iztērēt, es domāju, lai tu saprasti. Nē, dzirdējis tādu problēmu bieži. Lai tas pats arī Laurim tūlītās ir arī, viņam tas ir TikTokā, man liekas. Fitness kanālā, viņam arī Faceitī tas pats, ja viņam 2,5 frekvences parādās pie, mēs arī viņu tur runājam, es viņam teicu, tev jāuzmanās no šī, bet, labi, tur visam ir risinājumi. Bet ne par to es stāstu. Mēs 2. mēnesī, lai saprastu, tas ir pilnajā mēnesī, tad 15. janvārī mēs sākam februārī. Mēs uztaisījām ap 300,000, es teiktu, neatceros, 313,000 apgrozījumu, un adspends bija kaut kādi 50 vai 60,000, teiktu, neatceros precīzi, ka viņš ļoti labs mēnesis viņš bija. Un tad bija maijs, kuram bija jābūt vislabākajam mēnesim, un viņam bija arī tie paši 60,000 iztērēt, mēs iekasējām kaut kādus, man liekas, 200,000. Jā. Kas atkal to biznesa modeli. Līdz ar to, mums nebija, limits nebija tēriņš, limits bija vairāk tehniski iztērēt. Un tagad arī, tāpēc, mēs šim gadam esam izgājuši caur tik daudz mācībām, kas ir jāsakārto, lai tu vispār varētu tehniski apgrozīt to naudu, jo tev aiztais visu ciet. Top 3 mācības. Top 3 mācības. Sagatavo kešu, jo tev viņu vajadzēs. Tāpēc, kad tev taisīs kontus ciet, tur būs daudz. Sagatavo vairākas payment provider kompānijas, lai tev ir tā, ka tev ir 3-4 varianti, kā pieņemt naudu no klientiem. Jo viņi visi ir baigi foršie, bet viņi visi ir priekš mazā biznesa. Tiklīdz tu mēnesī pēkšņi no 0 uzliec uz 300,000, tev aiztais visu ciet. Tāpēc, ka tas ir risks viņiem. Tā ir milzīga mācība, kad sagatavo bankas kontus, visu jābūt maksimāli iespējai pārlikt uz kaut ko jaunu. Ja tev tas nav, tad tu vienkārši riskē ar to, ka... Tā nav bottlenecks vienkārši. Mums bija tāda problēma. Mums ir sales, 7 dienas sales. Pēdējā diena, mēs pirmajā dienā 40,000 uzgriezām. Pēdējās 2 dienas, kad ir, tu zini, sēlā. Pirmajā un pēdējās dienās dabūjuši vairāk naudu. Priekšpēdējās dienas rītā mums aiztaisīja ciet kontu. Un mēs palikām tur kaut kādiem 20,000. Tas bija Stripes? Nē, tas bija, man liekas, Facebook accounts. Man tā liekas, es tik neatceros. Bet, tās situācijas mums bija vairākas reizes tādas, kad viss pēdējā diena, un ja mēs būtu varējuši pārmesties uzreiz kaut ko jaunu, tas daudzi saka, jā, bet tev tur vajag diversificēt riskus, tur dabūt kaut kā trafiku no vēl kurienes, bet tur nav neviena vieta, kur tu vari mēnešu laikā uzgriezt 300,000, bez paid marketing. Nav. Tur varbūt kaut kāds influencer marketings vēl varbūt vari, bet, tam arī viņš nav tik skalojams. Un pēdējā mācība bija, tad pirmā bija cash, vairāki accounti, un trešā bija pielāgojies tam tirgumu, kurā tu tirgo. Man bija tāda problēma, kad, nepielāgojies tirgumu, bet pielāgo savu biznesu tam, ko tu dari, tā varētu teikt, jo tur apakšā ir vairākas problēmas. Pirmā problēma, mēs palaidām to biznesu zem mūsu aģentūras biznesa. Tas nozīmē, ka mēs samiksējām kopā visiem galvas, visi sačakarējās. Kā tas izpaužās zem biznesa? Mums ir aģentūras Stripe, aģentūras... Zem tā paša payment provider, kas... Jā, mēs ar to nodrošinām tur klientiem, un pēkšņi tev 300,000 parādās jaunu. Principā viss ir jātaisa jauns biznes, un otrs, kas ir, ja tu taisi Amerikā biznesu, tad tev ir jāsaprot, kas tev ir vajadzīgs kā biznesa ownerim. Man pieņemsim ITN vajadzēja, kas ir individual taxpayer numbers, lai es varētu pēc tam oficiāli iet kaut kur tālāk, kaut kādas lietas darīt. Jo man bija nenormāls apgrozījums, nenormāls rezultāts, bet es nekur nevarēju dabūt naudu, tāpēc, jo tev ir vajadzīga nauda, apgrozāmie līdzekļi, un es nevarēju dabūt to naudu, tāpēc, ka es priekš tās valsts tajā struktūrā, kuru es tur biju uzbūvējis, es neesmu nekas.
Līdz to es neesmu pielāgojis savu biznesu tajā valstī, kurās tirgojas. Ja tu tirgojas kaut kādā valstī, pieņemsim, mums Dubajā ir kompānija, es esmu Dubajas rezidents, man ir, tur bankas konti, viss. Amerikā man nekas tāds nebija. Līdz to es Amerikā neesmu nekas, līdz to ko. Ja mēs ejam pie, mums vajag apgrozamus līdzekļus, mēs ejam pie tiem, kas ir gatavi dot apgrozamus līdzekļus, jo rezultāti ir labi, lai turpinātu augt, mums ir jāliek naudu reklāmās un jāgaida, kad atsaldēs naudu vaļā. Bet es nevaru paņemt to naudu, tāpēc, ka es tur neesmu nekas tajā valstī. Un šeit Latvijā atkal es neesmu nekas, tāpēc, ka es tirgo no Amerikas uzņēmumu. Un es vienkārši iesprūdu tādā vienā brīdī tādā pozā, kur es saprotu, ka es neko nevaru izdarīt. Un tad es principā pavadīju pusgadu tagad, lai sakārtot visu tā, lai es varu paņemt naudu Latvijā, paņemt naudu Amerikā, un es varu tajā brīdī, kad man vajag, es varu paņemt tik, cik man vajag naudu. Man ir atkal tieši tas pats, kas ir par tiem kontiem visiem, tieši tas pats arī par naudu. Tu sagatavo laicīgi, ka tev viss biznesa tā kā struktūrāli sakārtot. Un tā ir tāds top 3 kļūdas, kas man ir, es domāju, ka es dēļ viņām neesmu kaut kādas miljonus, 10, es varēju uzgriezt mierīgi 10+ miljonus šogad. Es gribu redzēt miljonu mēnesī savā veiklā, tas man tāds tuvākais mērķis, es domāju, ka es viņu februārī ieraudzīšu. Bet es ļoti daudz naudas. Ja mēs ņemam miljonu, mēs tur pelnījām vidēji kaut kāds 16-18%. Tas sanāk, ka peļņa mēnesī 16-18%. Tas ir pēc visiem izdevumiem. Jā, tad rēķini 10 miljonu apgrozījums, tur ir pusotrs, tad saprotu, cik es esmu pazaudējis naudu tikai uz šiem te lietām. Tas produkts, tas ir Latvijā ražots? Nē, bet jā. Viņu principā ražo arī Latvijā, kas ražotāji, bet mēs ņemam no Lietuvas, tur ir, Es vienkārši domāju, jo tas nav tavs produkts, tu vienkārši atrod ražotāju, kurš arī tirgo tos produktus kaut kā savādāk, un tu pie viņa vienkārši aizgāji pateici, es tirgošu, ja? Jā, tagad ir cik daudz mums jau stāv. Nav tā, ka viņš saka, es nevaru sāžēt. Tā ir problēma, jā, pret ko tu vari atsisties tajā brīdī, kad tu pastrāvi. Tā kā pieredze tur, nezinu, tur. Bet man bija īstenībā Latvijā stāsts, kas man likās vienkārši pilnīgs, es vienkārši tāds latvietīts. Es atradu uzņēmumu, kas tirgo labi produktu pasaulē. Viņi piedāvā e-komercijas, ka to var e-komercijā pie viņiem pirkt. Viņi piedāvā jebkuram. Nāc pēc dropshippingā pie viņiem. Jā. Es viņiem reāli izstāstīju no A līdz Z visu savu plānu, kā mēs varam ieņemt Ameriku, jo produkts bija riktīgi krūts. Es domāju, ka ar viņu var tiešām ļoti daudz ko izdarīt, un viņi man atteica dropshipping sadarbību. Jā. Bez iemesla. Vienkārši. Un galvenais, ka es tiešām atklāti izstāstīju, kur ir viens scenārijs, mēs esam partneri, otrs scenārijs, es pērku no jums tikai produktu, vienkārši izvēlamies scenārijs, un es pēc tam prasu, kāds ir scenārijs jūs piedāvātais, jo viņi uzrakstīja vienkārši neinteresē sadarbību. Tur bija garāks, varbūt tās, un es saku, kāds viņiem ir tur viņu piedāvājums, saka, nē, mums, tā kā mēs ar tevi nesadarbosimies. Tātad labi? Ok. Tā kā ir vēl kāds, kas ir pazaudējis ļoti daudz naudu bez manis. Bet tev nav bijis tāda situācija tam esošajam internetu veikalam, ka tu ražotājs saka, es tikai pēc mēneša varu. Zini, kā pieredze varbūt tirgo konkrēti daudz. Ne, mēs bijām gatavi. Mēs tā kā... Vai tu norādi stoki, viņš nav pieejams, nav pieejams? Nē, mēs bijām tehniski gatavi. Mums... bija sareiķināts, cik daudz mums... Man ir pieredze, tāpēc tas arī ir bonus. Man 18. gadā bija pieredze. Mēs izsūtījām kaut kāds 500 sūtījumus dienā, kaut kas tāds, man liekas, sanāk. Un mēs tur tieši tā arī reiķinājām. Mēs reiķinājām, cik... respektīvi, tur ir matemātika ļoti vienkārši. Cik tu vari iztirgot šobrīd, lai ar pēdējo iespējamo shipping date laiku tu varētu paspēt piegādāt. Jo tagad, kad tu tirgo uz ārzemēm, tu paņem visātrāko piegādes veidu, bet viņu pārdod kā lēno piegādes veidu. Respektīvi, tev ir, pieņemsim, ja tev ir mājaslapā, tur, es parasti saku, ir jābūt 3 tiem piegādes veidiem, bez maksas, super ātrs un kaut kāds vidējais. Ja? Un tu bieži vien cilvēki, bet izmanto tehniski to vienu un to pašu servisu. Okay? Vienkārši izsūtīšanas laika maini. Un es visiem saku, un tad tu vienkārši reiķini, un ko tu vēl dari tādos Black Fridayos, tu vienkārši cel tās cenas augšā, izslēdz ārā free shipping, tu spēlējies īstenībā ar to sadaļu, jo tur ir ļoti daudz peļņas. Tajā shippingā ir ļoti, ļoti daudz naudas īstenībā. Mums arī shippings maksāja arī kaut kādi $200, kaut kas tāds, arī ļoti daudz maksā. Tāpēc, ka mēs uztaisam to free shipping tādu antrakt. Bet tagad tev tas shippings ir redzams, tev arī tajā checkoutā ir redzams shippings, tur 2 soķi vai kaut kas tāds. Tā kā viņš nav free. Tur rādās mums, man liekas, ir 2 opcijas. Jo tas jautājums priekš tāda produkta Amerikā, tas ir tā kā ok?
Kas? No 2 soķi. Es tā reiķināju, ja viņš aizbrauktu uz būvmateriālu veikalu, nopirktu to manu produktu un izīrētu kaut kādu droši vien vietējo džeku, kas viņu, es domāju, tas $500 viņam maksā. Vispār tā niša, kur mēs esam paņēmuši, viņa ir izcila, tāpēc, ka ir pilns ar cilvēkiem, kas nevar vienkārši fiziski aizbraukt un nopirkt to produktu. Tā kā, zini, mums bija tur klients, kas veļspulvers tirgo Latvijā, jā. Nestāja pie smagums vai pamperus, jā, nestāja pie pamperus, tev viss pasūtīs. Tas pamperi un tas vēl ir sīkums, bet pamēģina aizstiept kaut ko no dārzniecības veikala uz mājām. Nu, reāli, lielu kaut ko. Tas ir super liela problēma, kur tu īstumā risini viņiem, ka viņiem nav jādomā, viņiem pie durvīm atvedīs un noliks. Kā tavuprāt uzņēmumam saprast, vai ir vērts ar kaut kādu konkrētu produktu iet konkrētā tirgu? Piesīņš produktu, es gribu pārdot Amerikā, kā viņš var vispār saprast rentabilitāti? Mums bija ļoti vienkārši, tam produktam bija noietis Eiropā. Milzīgs noietis Eiropā, mēs apstījāmies, kāds ir apmēram tirgus. Kāds saprot noiet? Tu zini, cik viņš pārdod tas biznes. Okay. Tev ir biznes, viņš pārdod kaut kādu apjomu. Tur mūsu gadījumā bija ražotājs bez mārketinga tirgo 6,500 vienības gadā Latvijā un drusku Eiropā. Tā kā tu saproti, ka tur ir tirgus. Mēs runājam par Latviju, tur ir Amerika, tur bišķi lielāks. Bet principā vislabākais veids, kā saprast, ir palaist reklāmu, skatīties, kas notiek. Īsti cita veida, kā saprast. Es gāju, kad pirms mēs laidām šo projektu, domāju, iešu pa gudro, aizgāju pie viena tur speciāls. Mēs ar Amerikā ar klientiem strādājam, mums ir liels marketinga aģentūras, ar kurām mēs sadarbojamies. Un es tā kā viņiem rakstu, varat man kaut kādu pētījumu uztaisīt, kaut ko tur, vai ir, vai nav. Es saku, zinu, vecīt, jums nevajag nekādas pētījumus taisīt, vienkārši palaižat reklāmu, paskatieties. Cik izmaksā tests tavuprāt? Atkarīgs no produkta. Labi, tev ir haitīkies. Ja produkts maksā 100 līdz 200, pieņemsim. Es nerunāšu par produktu, maksā 3-4 eiro. Jā, es domāju, ka tests ar $5 pilnīgi pateiks tev visu. Es domāju, ka tu vari... Labi, pēc kā tu saproti, ka tur kaut kas ir? Jo tev varbūt var izstāt 500, ienāk viens pasūtījums. Tas nozīmē, ka tur kaut kas ir. Tad tālāk ir jāatlabo. Tāpēc ir jautājums, pēc kurā brīdī saprot, ka tur kaut kas ir. Ja ir pasūtījums. Principā mums pasūtījums ienāca 3. dienā. Mēs bijām iztērējuši, vai 2. dienā mēs bijām iztērējuši kaut kādas, tā sajūta vienkārši tik rūti, bet mēs bijām iztērējuši kaut kādas, neatceros, pār $100, kaut ko tādu. Okay. Principā tev ir jādabūna pirmais pirkums, jo tu, ja tu pilnīgi nekā dabūni pirkumu, tad tur ir make sense. Tas sanāk, ka tirgus rentabilitāte pa lielam var tikai, ja ir kaut vai bijis viens pirkums, vienalga, cik tu iztērē? Nē, kā tev ir, parasti tu skaties, ka, lai tā atbild būtu jā vai nē, ir dubulta produkta cena, teorētiski. Bet, ja tu ej kaut kādā jaunā tirgu un tev nav pietiekami kvalitatīvi sagatavots un tev nav tur kaut kāda vēstura un tev tur credibility čekjātais, kas ir labums Amerikā, viņi ir iemācījušies iegādāties. Viņi zina, ka viņi visi var dabūt refunds. Amerika ir ļoti vienkārši. Bet kaut kādiem citiem tirgiem, kur viņi nezina, ka viņi var dabūt refunds, pieņemsim Latvijā, es nezinu, kāpēc visi ar banklinkiem pērk. Tāpēc, ka banklinks tev vispār nenodrošina nekādu drošību. Tāpēc, ka tas vienkārši ir ātrāk. Gala patērēši to New York bankas. Jā, bet realitātē tev nav nekādas drošības. Tāpēc tev ir izkrāpt kaut kādas naudas no kontiem ārā, jo vienkārši banklink lieto. Amerikā visi zina, kredīts, PayPals, es samaksāju, jo kaut kas man nepatiks, es dabūšu naudu atpakaļ. Kā tas ir tevi ietekmēs, jums vairāk kā tickets? Man īstenībā nav daudz. Es tiešām pabrīnījos, jo mēs sākumā sūdījām ļoti sūdīgā iepakojumā, līdz to bieži produkts aizgāja saplīsis vai bija kaut kādas problēmas. Tur bija, teiksim, no 700 pasūtījumiem, es teiktu, ka, varbūt tur 2%. Okay. 1 līdz 2%, kas līdz 3 ir pieļaujams. Bet tad sanāk, viņš reāli tev atsūta atpakaļ? Mēs tur dīlojām. Mēs tur, protams, bija kaut kādi, kas tur paši atsūtīja atpakaļ. Man liekas, kaut kāds viens. Bija kaut kāds, kas pateica FedExam, kad neko nezinu, ņemat atpakaļ, mēs samaksājām tur. Bet pārsvarā jau mēs, protams, atstājām viņiem, protams, mums nav izdevīgi. Mums tur Houstonā ķipa novštā, bet... mēs mēģinājām vienu to piegādu atpakaļ saorganizēt, nenormāls čakars, jo viņiem iekšējā loģistika ir ļoti, ļoti švaka amerikāņiem. Līdz to tur kaut kāds nianses. Bet tu jau vienmēr ierēķini cenā, ka tev tur 3 līdz, es saku, ierēķināt vienkārši 5% un jūs būsiet priecīgi. Un tos 5% nopelnāt ar shipping un tur jūs arī dabūsiet to. Bet jā, tev ir dubulta cena. Tas, kas manuprāt ir tests. Bet arī, atkarīgs uz ko tu testē. Ja tu testē uz pilnīgi kaut kādu super tīzlu mājaslapu, atkal tad jāskatās, protams, statistikas dati tālāk, tur bounce rate, uzturēšanās laika, tur ir jāpēc dziļāk. Bet ja tu saproti datus, tad, es domāju, lai tu saprastu vienkārši tas, cik interesanti. Kādus datus tu skaties? Es to pateikšu, bet, lai tu saprastu to gudrumu tam pašai, tai metai.
mēs no pirmajiem 100 lietotājiem, kas nāca uz mājaslapu, mums jau bija minūte plus average tur sessions. Lai tu saprastu, mēs palaižam advertising, mums jau no pirmā 100 nāk reāli mūsu auditorija. Tā kā man tas likās, tā kā crazy. Ar mūsu auditoriju, tu domā tiešām tas gala pircējs, kur tu gribi? Jā, kurš pēta, kurš interesējas, kurš nevis ienāk aizliet. Tas, kas ir liela problēma ļoti daudziem, kad viņi uztaisa reklāmu un viņiem ir ļoti liels bounce rates un ļoti zems tas uzturēšanās laiks. Respektīvi, cilvēki ātri aizliet projām no mājaslapas. Un mums jau no, teiksim, pirmajiem 100 apmeklētājiem bija ļoti kvalitīva publika. Tas, ko es, protams, skatos, ir... šim produktam ir nedaudz savādāk, mēs skatāmies ar to katru ratio. Tas ir tas, kā es nosaku. Cik pievieno grozam, ja? Jā, cik procentuāli no apmeklētājiem pievieno grozam. Šim produktam mēs to skatāmies, tāpēc, ka es uzskatu, ka nevar skatīties pirkumu, tāpēc, ka pirkums ir liels, Viņam jāpadomā. 20 dienu domāšanas laiks viņam būs, bet tas, ka viņš pievieno grozam, viņš kaut kādā lēmumu pieņēmis. Kaut ko viņš ir pieņēmis. Tad, kad mēs skatāmies, kā tas ir pēdējais cipars, uz kur mēs skatāmies, pēc tā mēs skatāmies kampaņu efektivitāti. Reklāmas kampaņu efektivitāti mēs skatāmies pēc tā, cik ir tas procents. Protams, pēc tam es skatos arī, cik pavada laiku, kāds ir bounce rates, cik ir tur, tur var skatīties checkouts, tad tu kāds tos, ja ir tev mazāks produkts, tev ir jāskatās visi tie cipari, bet mūsu gadījumā man pietika ar to, ka reklāmas kampaņa mums ved. Un tad ir vēl viena lieta, ko es obligāti skatos, ir, kas ir tā reklāma, kas atver to cilvēku. Jo tas, ko daudzi skatās, arī kaut kā mārketinga aģentūras arī bieži, viņi nenoķer īsti, kas ir klients, pircējs, vai viņiem arī bieži vien arī biznesa īpašnieks īstumā nepasaka, jo viņš pats nezina. Un viņi neskatās, kas ir tas iemesls, kāpēc tas cilvēks atnāca. Es vienkārši izstāstīšu piemēru. Mums bija pay later, vienā brīdī mēs ieviesām pay later. Jā. Tā kā mums bija tas februārs riktīgi krūtais mēnesis un maijs, ja mēs noliekam 2 mēnešus kopā, kur mēs iztērējam gan vienādi daudz reklāmās. Februārī lielākā daļa cilvēku atnāca no zaktas bildes internetā, kur ir milzīgs mūsu produkts, milzīga variācija mūsu produktam. Maijā lielākā daļa cilvēku atnāca no pay later reklāmas, kur ir maza variācija no mūsu produkta. Un mēs līdz ar to ļoti zaudējām. Tas ir kas ir jāiedzinās, kas ir tas par cilvēku, tā kā jāmēģina kaut kā noķert ar tiem pirkstu galiem, un kas ir tas cilvēks, kas spiest uz šito reklāmu un nāktu pie mani. Tas nav, kā organiskajā mārketingā, tu vienkārši pliezi iekšā visu un cer, ka kaut kas pielips pie sienas, tad maksas tomēr tev ir jāpaskatās, vai tu nepiesaisti zemes kvalitātes auditoriju, jo tu to pieņemsim neieraudzīs pārējos datos. Bet tev sāk samazināties, lai tu saprastu, mums tagad vidējais grozs ir kaut kā 2,700. Jā. Vasarā mums bija 2,200. Okay. Tā starpa, un tur uzreiz visi cipari atšķirās. Un tas ir tas arī, ko daudz neskatās, kas ir tas iemesls, kāpēc cilvēks nospied. Jo, ja tu viņu ar kaut kādu clickbait piesaisti, tad tas nav. Man liekas, ļoti svarīgi, ko tu minēji tieši par to atkārt ratio, jo, ko es esmu pamanījis īpaši ļoti daudz uzņēmumu, tas, ko viņi skatās, ir abandoned cart, abandoned checkout. Un tas jau nav nepareizi, ka to skatās, bet īstenībā viņi nemaz nezina, cik īstenībā liela daļa ir, ka viņi nemaz nav pievienojuši grozam, ja tur jau nav automatizācijas abandoned cart. Tas ir, jo produktu lapa, es uzskatu, ka ir vieta, kur cilvēks pieņem jau lēmumu, ka viņš to grib nopirkt. Groz un checkouts ir, kurš jau var pārdomāt, vai kaut kas var iztraucēt nopirkt. Ja? Un produktu lapā ļoti daudz skatās, reku mums cilvēki pamet groz, pamet checkouts, nezinu, tur ienāca tur 100,000 cilvēki, pameta, grozu, tur 1,500, bet ja tu pasties 75,000 nemaz grozam nepievieno, bet tu tikai skaties to pamesto checkout, tāpēc man liekas pareizi, ko teici tieši par cik vispār pievieno grozam, cik viņš ir sapratis to produktu, cik viņš ir viņu... ja es ņemtu kaut kādu lētāku produktu, es skatītos pirkumus, tad tur nav jēgas. Tas ir impulsivitāte. Ja tev pieņemsim, mēs tur tirgojam kaut kādas, kaut kādas mērķu, pieņemsim, mums bija klients, kas ar 1 miljonu mēnesī grieza, mērķu tirgoja universitātēm. Tur skaties tikai vienīgi sales datus, tur neskaties citas lietas. Tas ir atkarīgs no biznesa ļoti, un tas arī, tāpēc jau arī e-komercija ir ļoti interesanti, ka viņi ir pilnīgi, katram ir savu unikalitāti. Un tajā brīdī, kad tu saproti to nevis, kad tu saproti, tas kā mans stāsts par šiem jauniešiem, kas ir saskatījušies harmonizē un saskatījušies visus šos te gudros internetā, un viņi viņus citē.
nesaprotot, ko tas cilvēks Konteksts, ir pateicis. Jā, un tieši tas pats ir arī e-komercijā. Ja tu nesaproti kontekstu, no kurienes tas cipars nāk, tad nav jēgas uz tiem cipariem skatīties. Jo es, kad sāku savu e-komercijas konsultēšanu, es teicu, visi ir sūdz būvēt jaunu. Tad tagad es eju pavisam savādāk. Tā parādiet man visu kopējo bildi un pameklējam, kas jums liekas ir problēma. Un tad tu sāc ar tiem jautājumiem dziļiem vispār atrast, no kurienes tas rodās. Jo bieži vien man bija, es nezinu, Big Jacks, kas tirgoja tās kartes, pasaules kartes pie sienas, varbūt zina tādu džeku. Viņš taisīja, tur es neatceros, un tur bija entie 10,000 dienā. Tu domā tās, kas ir kā 3D lietams? Jā, tad viņš ar pilnīgi sūdainu mājaslapu taisīja vairākus 1010 dienā. No tā biznesa. Līdz ar to mēs, kā zinu, speciālisti pieejam, šitais suršitais nestrādā, vai tas pats arī fitness kanāls. Nu, viņam tā mājaslapa ir skumja, bet viņš ir top, es domāju, 10 top. Aiziet cilvēkam pateikt, zini, cik šitas džeks groza e-veikalā pusi, un tad padomā, ka es debils. Jā, labi, top 10, ne, bet viņš ir top 20 pārdevējs Latvijā e-komercijā. Nu, es domāju, tur crazy, jā. Tur vienkārši, tā, ka tu ieraugi to kopējo bildi. Šautauts, Lauri. Jā, Lauri, tu esi dzīvnieks, es jau viņam to teicu. Bet, tas ir jāsaprot, nu, tā kā datu, no kurienes tas dats ņemās. Un te, kad tu saproti, no kurienes viņi ņemās, tad tu vari viņu analizēt. Nevis paskaties uz datiem, tagad sēdi un kaut ko analizē, nu, tajās filmās kaut ko rāda, vai atnāk visādi eksperti. Nē, tev ir jāsaprot, no kurienes šis cipars nāca, un kad tu sāc dalīt vēl trafiku par kanāliem, kad sāc saprast, ka labi šitā ir organika, bet īsumā tā nemaz nav organika, īsumā tas ir saistīts ar šito, un tas ir tas, nu, tad tu sāc saprast kopēju bildi. Kā tavuprāt, e-veikals mainās tirgumu? Nu, pieņemsim, pārdod Ameriku. Cik liela atšķirība, labi, Amerika, Vācija, Zviedrija, nezinu, Spānija, cik ļoti kas mainās, jo tas standarta, tā domāšana, man vajag valodu, un, ja, nu, nezinu, varbūt citu valūtu vēl pielikt. Un tad ir varbūt atsevišķi maksājuma metodas, kas varbūt kaut kur ir zināmākas, kas tavuprāt ir, varbūt mainās e-veikalā. Piegādes noteikti, piegādes ir tas, kas ir mums šeit saprotams, piegādes Vācijā nav saprotams. Pieņemsim, man arī bija ļoti interesants stāsts, kad cilvēki izrādās heitoja FedEx. Kaut gan es domāju, ka FedEx ir top kompānija. Amerikāņi heitoja? Amerikāņi heitoja FedEx. Es pirms tam domāju, ka es uzrakstīšu tipa FedEx, un viņi uzreiz pirkstu pēc kā tā ir uzticamība, jā? Nē, viņi tieši cer, ka nebūs FedEx apmēram. Nu, labi, tas nav par visiem stāstiem, man kaut kāda rakstīja. Līdz to piegādes metodas, valoda, protams, bet pat e-veikala izkārtojums vai struktūra, tavuprāt, jo Amerikā nesties to riktīgi klikbeitīgo, topshop veidīgo reklamēšanu, tur big deals. Man nav, es jau varēju godīgi, lai, nu, kā mēs nestāstītu cilvēkiem, man nav tādas pieredzes uz veikalu pielāgošanu tirgumu. Okay. Es parasti veikals pielāgoju klientam, jo es uzskatu, ka ir kaut kāda klientu grupa, kas ir šeit un ir arī Amerikā. Okay. Vienkārši šeit viņi ir mazāk, tur viņi ir lielāki, un tad tu priekš tās klientu grupas veido. Tas, ka tu, protams, pielieto, teiksim, Amerikā mums bija tas, ka mēs mēģinājām atdarināt kaut kādas vecās topshop reklāmas un kaut kādas tādas lietas, jo mēs saprotam, ka tas mūsu auditorija ir redzējusi tādas reklāmas, visdrīzāk viņiem tas patīk. Tā kā mēs vairāk fokusējamies tomēr uz auditoriju, nevis uz tirgu. Bet, nu, tās tehniskās lietas ir labi būt priekš tirgus pielāgot, vienkārši to būs vieglāk turpīt. Bet, nu, mana pieredze ir tāda, ka to var tirgot pilnīgi jebkurā valstī no vienas valsts ar vienu to pašu mājaslapu. Nezinu, mums ir tagad klients, kas UK tirgo šitos trapus priekš pulksteņiem. Viņš pilnīgi vienu to pašu, viņš stāsta, ka viņš ir UK tur ražotājs, tur hand kaut kas tur. Un tirgo visos tirgos. Līdz ar to es domāju, ka tas, uz ko būtu jācenšas, ir dabūt, ka nemēģinās super pielāgot, bet drīzāk izcelt to savu unikalitāti. Un tas ir tas, ko mēs arī iemācījāmies. Skandināvi, viņiem ir kvalitāte. Nu, tad esi skandināvs. Nu, jo, tu pieņemsim, ja tu tā labi iztīsies, tā Amerikā big deals vēl kaut kas, un Skandināvi, tas tukšais mārketings, tas riktīgi vienkārši klusi, un ja tu parādīsi, tā kā amerikāņu stilu, viņam viņš taču pat vienalga jauns vai vecs, nu, viņš tā varētu. Jā, tāpēc es domāju, galvenais ir svarīga lieta ir saprast, kas ir tavs klients. Ja ir jāizjūt tas klients, ir jāsaprot, kā viņš lietos informāciju, kur viņš ies, ko viņš darīs. Tā klienta sajušana, man liekas, ir pat svarīgāk, jo, pieņemsim, es zināju, ka mans klients ir mans tētis. Nu, viņš pat bija manās pirmajās reklāmās, ja? Es zināju, viņš zināja, ka viņš jau es zināju, un es pēc tam visu, ko es darīju, es prasīju, mans tētis to saprast vai nesaprast. Un ja viņš nesaprast, mēs darījām tā, lai viņš saprast. Un tas nostrādāja, tas, ka tu pielāgo priekš tā klienta. Tā kā es domāju, ka vairāk ir jāiegulda tajā saprast, kas ir tavs klients, un dalīt viņus grupās. Jo bieži vien mēs aizmirstam, ka vienam biznesam var būt dažādi grupu klienti. Tas pats, ko mēs izdarījām, ka mēs sākām it kā uzlabot mājaslapu, visu salikām pay later.
Bet īstenībā mēs biznesam nodarījām pārdarījumus, jo mēs īstenībā sākām piesaistīt zemākas maksātspējas cilvēkus. Un tad mēs visu to izdzēsām, mēs pārveidojam, mums vairs nav atlaides, mums ir offers, best offer in the market. Jā, un tad uzreiz tu piesaisti. Mēs jau man liekas, ka mēs tikko samainījām, mums ienāca pasūtījums ar kaut kādiem 10,000. Tā kā tu ieraugi, tas strādā. Tas ir crazy sales par tādu ciferu. Jā, mēs ar pakalpojumus pat daudz nepārdod tik dārgi. Jā, tas ir crazy. Mēs no pakalpojumu biznesu, un tev jau, tu pārdod pakalpojumu, tev visu laiku ir jāperformē, tev visu laiku ir jādod. Jā, tev. Un tad tu tā vienkārši pārdod par 10 štukām, saproti, pagaid. Man čeki, tur 5 būtu strādājuši par šo visu mēnesi. Bet tas ir, tur ir kaut kādi, tavā gadījumā kaut kāda PVN, vēl kaut kas? Nē, vispār nekā. Man ir sales tax, ko viņi maksā paši. Ja es esmu sasniedzis kaut kādā konkrētā štatā noteiktu vienību apjomu, ko tur automātiski sarēķina. Nekādu citu taksu man nav. Vienīgais, tur. Bet tev tie līdzekļi ies kaut kādā Dubais vai banku vai vēl kaut kas? Restīvi, ka tu gribi to naudu, nezinu, sev paņemt ārā kaut kāds income tax. Mēs ar to vēl neesam nodarbojušies. Okay. Mums tā nauda, kā sniega bumbas. Jā, mums tur, mēs sev to naudu ārā neņemam, mums baro citas lietas. Bet principā, tā schēma ir, kad, tāpat kā Apple'am, tev ir īrijā Apple brand owner, kur tu reāli legalizē to naudu maksimāli mazāk nodokļu zonā, un tālāk tu viņu var tērēt, kur tu gribi. Ja tu tā skaties. Tas tax mums ir Dubajā kompānija, kurai ir kaut kādā ilgtermiņā mēģis arī būt tādai kompānijai, kas akumulē visu skaidro, bet tā ne, visu peļņu, un tad mēs nomaksājam nodokļus tur. Bet tur ir daudz specifika, tas nav tik vienkārši, kā es to saku. Bet tas principā vienīgais nodoklis, kas ir jāmaksā vispārējais. Un tas arī ir interesanti, ka mēs esam pret to tirgu. Tāpēc es gaidu, kas notiks, kad Trumps nāks pie varas. Vai Trumps gadījumā neieviesīs kaut kādu eksporta nodokli. Ja viņš ieviesies eksporta... Ja viņš jau tur runā, lai, tos 1000 tarifu procents vai kaut kas tāds. Ja viņš to ieviesīs, tad mums parādīsies. Bet šobrīd mēs kaut kādā ziņā mums ir nenormāla priekšrocība pret vietējo ražotāju. Jo mums nav jāmaksā nekas uz vietas. Līdz ar to tas arī, es arī saprotu, ja viņš to ieviesīs, tur make sense. Tad mēs atkal domāsim, kā tur taisīt kaut kāds noliktavs, jo mums jau proof of concept ir. Tagad ir vienkārši ir jābūt pietiekami biznesa gudram, lai to visu saliktu un lai tas atnestu tos 50+ miljonus nākamā gadu. Okay. Kurš ir tavuprāt tas brīdis, kad tu ņem ārā jau kaut ko? Jo tu jau vari mūžīgi es tā varu arī godīgi teikt, es neesmu cilvēks, kam ir daudz naudas. Jo es esmu visu krāmēju apakaļ. Man ir 10 gadu biznesā, un man nav mašīna, man nav īpašumu, man nekā nav. Es visu lieku atpakaļ. Jo es labāk iztestēju jaunu ideju par 10,000, nevis nopērku savu BMW. Tā kā vienkārši man tas, pirmkārt arī man nav mašīna, tāpēc, ka man visu laiku mainās vajadzības, un tagad vajag 5-vietīgu mašīnu. Jā, rītā man vajadzēs 6-vietīgu mašīnu, tur sievai tur beigās. Respektīvi, man arī nav tā, ka es tā kā neesmu asat bagātākais cilvēks, tāpēc, ka es visu lieku atpakaļ. Un tāda mana būtība. Es gribu pamēģināt iztestēt augstāko iespējamo mēraukli, līdz kurai es varu aizlikt, jo es esmu sācis pilnīgi no nulles. Es ar investīcijām tikai tagad esmu sācis nodarbojies, kas meklē investīcijas. Pirms tam es visu darīju tikai vienīgi par savu naudu, vai partneri ir ielikuši kaut kādu tur, teiksim tā, tagad ir tā skatās smieklīgas summas, ir ielikuši atbalstīt to visu. Bet es neko neņemu vērā vispār. Man, protams, dzīvēji, kas ir dzīve, ja, bet tā, kad mēs tur kaut ko tur iepērkam kaut kāds īpašums vēl, ko vispār. Es uz to neskatos vēl tuvākos, 10 gadus. Es domāju, ka kamēr tu neesi iegūst tādu, es pat nezinu īstenībā. Es neesmu domājis, ka tas ņemšu ārā. Tas ir, man liekas, ļoti interesants, kad tu ņem ārā. Jo tu arī mūžīgi vēl. Labi, man ir viens mēģis, iedot sievai 1 miljonu. Man tāds mēģis ir. Es domāju, ka mēs būsim miljoni, ne tādu miljonu, bet tādu, lai viņa, jo man sievai ir tas, ka sievietē vajag justies droši. Tāda bezsmadzena kā man kopā, ir diezgan sarežģīta, man liekas, tāpēc, ka man vispār sievietes es abrīnoju. Ja domājies, viņas dara kaut kādas savas lietas, pieskat bērnus tur. Viņai tāpat ir, man sieva arī ļoti labi vecmāte, viņa tur arī kursus kaut kādas ir, kaut ko viņas dara. Bet iedomājieties, ka viņa uzticās, ka tas cilvēks, kurš blakus katru dienu kaut ko būvē un grauj, ka viņš visu parūpēsies. Un tas uzticības līmenis īstenībā sievietes un tas, kā tev atverās. Un man ir mēģis ierot viņai tā, ka viņa zina, ka nebūs jādomā par to. Es to arī noskatījos. Oskars Hartmans ir tāds ļoti krūts krievu biznesmenis, īstenībā vācietis.
Viņš arī stāstīja par to, ka viņš pirmo naudu viņš arī pārdeva kaut kādu biznesu, man liekas, par 10 vai 100 vai 20 miljonu. Viņš neatmet lielu summu, un viņš atdeva miljonu sievai vai 2 miljonus sievai. Un pēc tam, kad viņš bija visu naudu pakāsis jaunajās savās idejās, jo viņš domāja, ka viņš ir neapturams, viņi pateicoties tā naudai vispār tur kaut kas vēl saglabājās kaut kāda iespēja. Un man ir tāds iekšējais mēģis, es domāju, ka es nākamgad realizēšu, iedot vienkārši viņai, lai stāv tur kaut kādos, protams, sadalīt viņu pa kaut kādiem asetiem, lai viņai nāk iekšā ikmēnesī tas, jo ar 4 bērniem tās bailes par to, kas būs, ja viņam uzskatīs lidmašīnu rītā, vai viņš, lidmašīna nenosēdīsies. Tās bailes viņas reāli traucē tev arī sieviešu enerģiju un tur visam pārējiem. Līdz to man ir tāds mēģis. Es ceru, ka tas nākamgad notiks. Ok, es novēlu to. Es tikai gribu, lai visiem sanāk. Jautājums. Parunājam par tieši tavu internetu veikalu, aiziesim atpakaļ tieši vispār uz e-komerciju un mārketingu kā tādu. Tev ir šī pieredze kā pakalpojums sniedzējiem taisot reklāmas. Kas ir varbūt tev tāds, veiksmes stāsts, kuram vislabākais, es gribētu teikt, lielākais apgrozījums un peļņa, un kāpēc tavuprāt tieši tas bija kaut kāds vislielākais, varbūt ir vairāki veiksmes stāsts, tieši kā klients tev, kam tu taisīs reklāmas. Nezinu, kur tas izaudzis līdz, tur 5 limaki, peļņa, tur 20%, un ir kaut kāds iemesls, kāpēc viņš bija tik veiksmīgs tev kā klients. Jā, tas mans veikals, laikam, ir man tāds... Izņemot tos veikals. Jā, uz rokām, kas man tāds visstraujākā izaugsme bijis, jo es tur esmu redzējis visus ciparus, jo klientiem jau mēs neredzam peļņas ciparus, mēs redzam ciparus, ko viņi saka, kas viņiem ir peļņa, bet es jau nezinu, kā tā ir. Tāds vietējais stāsts, man liekas, ir Hackmotions. Man patika ļoti, mēs tur 2-3 mēnešus testējām hipotēzes un viņas vienā brīdī nostrādāja. Tas arī sakrit tur ar viņu kaut kādām iekšējām darbībām, un tur tas rezultāts tiešām reiz 5 bija, bet es tur nedrīkstu skaļi to teikt. Bet tur, labi summa latviešu, teiksim, viņi sanāk kaut kā, viņiem tā kā, viņu biznes ir, viņiem ir tādi pulksteņi, bet tāds kurš mēra kā to noisīt. To leņķi, tur bija riktīgi kruts tās, tas man patika. Tad man bija viens klients, kurš atnāca pie mums, viņam bija kaut 30-40 tūkstoši, viņš pēc 3 mēnešiem arī 1 miljonu apgrozīt. Un kas tavprāt ir tas, kāpēc? Kā tu ties no 30 tūkstoši līdz tādam ciparam? Kas ir tās galvenās izmaiņas, ko tu veic? Es domāju, ka viena svarīga lieta ir tas, kā tu attiecies pret mārketingu kā tādu. Jo liela daļa uzņēmēju vecie dinozauri, viņi attiecās par to kā pret izdevumu. Bet tas ir ieguldījums. Tajā brīdī, kad saprot... Tā, man liekas, grāmatveži domā. Vajag daudz mārketingā. Bet es arī uzņēmējus esmu redzējis, ražotājus uzņēmumus, kas ražo, kāpēc viņi nevar mums konkurēt. Kāpēc mēs Amerikā paņemsim visu to tirgu, tāpēc, ka tur ir mājaslapa, kas lādējās 1,5 minūti, tāpēc, ka viņš nesaprot, ka šitā vairs netirgoja. Tā tirgoja pirms 20 gadiem. Tur kaut kāds telefona numurs, kur jāzvar. Bet, ir ok. Es domāju, ka kad viņi saprot, ka mārketings tas ir ieguldījums. Un mēs ļoti daudz nodarbojamies ar to izglītību, jo tāpēc, ka tev ir, saprot, tu no sākuma iztērē un tad tu saņem. Tā problēma ir tāda. Un kā pierunāt cilvēku iztērēt 10 000 dienā? Man sevi nebija jāpierunā. Man bija problēmas, nevarēja vienkārši iztērēt fiziski. Bet man sevi nebija jāpierunā. Bet, kad tev jāpierunā kāds trešais cilvēks, kad viņam ir jāiztērē daudz naudas tajā, ko tu dari, jo tas viņam iedos rezultātu, viņā ieslēdzās tas iekšējais bombs, par ko es daudz runāju, un tu viņam nevar tikt pāri. Un tas ir lielākais. Un Hackmotionam šis nebija. Viņi tiešām zināja, ka tas ir ieguldījums. Es redzēju, tas pats arī, tas īstenībā tas apģērbs zīmols, kas tur uzgriez to 1 miljonu mēnesi, viņam atkal bija bišķi savādāk, viņiem bija cita pārdošanas stratēģija, tur reklāmas bija atbalstošās, bet viņiem pamatā tur bija vairāk tur affiliate marketings, jo viņi nodarbojas ar sportistiem, tie sportisti tur rāda. Es domāju, ka tas, ka tu mārketingu uztver kā, pārdošanu, jo es visiem saku, visi procesi dzīvē ir izdomāti, izņemot pārdošanu. Pārdošana ir tas, kas katram jāuzskata ko pašam, jo tu vari izdomāt, kā uzražot, tu vari izdomāt, kā piegādāt. Visi var šie tehniskie procesi, ko lielie dinozauri ir atrisinājuši, viņi ir atrisināmi. Bet pārdošana ir tas, kas tev ir jāatklāj. Un vislabāk viņu atklāt ir, kad tu ceni milzīgu apjomu ar klientiem, saproti, ko tev ir jāuzlabo, lai tu viņiem pārdot vairāk, pārdot dārgāk un tā tālāk, un neskatītos vienkārši, ok, es vakar iztērēju 10 eiro, šodien es neieņēmu 55 eiro, tad nav jēgas mārketingam. Nē, tas tā nav. Ok, jautājums, tas īstenībā, nezinu, varbūt tev vienkārši vai sarežģīts jautājums, kur ir robeža starp kompetences, reklāmas, mārketinga cilvēks un vienkārši nav pieprasījumu? Kur ir tā robeža, tavuprāt? Es laikam nesaprotu jautājumu. Respektīvi, iztēlojamies, es esmu
brands tirgoja mikrofons. Nezinu, GBS, GBLs, un es tagad, man ir internetu veikals, nezinu, apgrozu, nezinu, tur, 10 štuks mēnesī, pieņemsim, ja, un tagad man mārketinga cilvēks, laižam reklāmas, visu laiku, tas apgrozījums ir tāds statisks visu laiku, bišķi turp uz augšu, lai, labi, domāju, atnāk citu mārketinga aģentu, un es varu labāk. Atnāk citu, un turpat visu laiku sēž, un tad jautājums ir, bieži vien ir tā, ka tu vaino mārketinga reklāmas cilvēku, viņš nav kompetents, bet varbūt vienkārši nav tā pieprasījuma. Kur ir tā robeža, kur atšķir to tā kā labs speciālists, labs mārketinga cilvēks pat reklāmas, vai vienkārši tas ir tirgus limits? Es vienmēr prasu, kas ir tirgus lielums. Pieņemsim, man arī tagad mentoringā viena meitene ienākusi, viņa ir uzlikusi lielu sapni, ko viņa gribētu realizēt. Un es viņai prasu, cik ir tirgus lielums? Vai tu esi tā haizivs tajā peļķē, vai tu esi tā mazā zivtiņa tajā okeānā? Labāk būt mazai zivī okeānā, tu esi brīvāk jūties, foršāk dzīvi, nekā peļķē haizivī dzīvo. Es domāju, ka apjomu var saprast. Tas, ka tu jaunu produktu taisi, ja tu tici tā ideja, kāpēc tu apjomu gandrīz vienmēr, viņam ir kaut kādā teorijā biznesa īpašniekam ir jābūt zināmam tirgus apjomam aptuvenajam un aptuvenajam procentam, kas cerams nav 70%, bet kas ir kaut kāds 1 līdz 5, ko tu var ieņemt, kas tev kompānija dara profitable, tu pelnoši. Bet tas, kas ir, ko es gan visiem stāstu, ka, manuprāt, uzņēmējiem vai kādam ļoti vadošam speciālistam, kas ir varbūt arī, teiksim, daļās vai kaut kur, viņam ir jābūt kompetentam par to tēmu, par e-komerciju, par mārketingu, viņam ir jābūt kompetentam. Jo tad, kad viņš saprot, kas ir jādara, viņš daudz kvalitatīvāk var algot cilvēkus. Precīzi. Es gribu tevi iestarpināt. Es vienkārši personīgi pazīstu ļoti daudz uzņēmumus, kur no sērijas noalgot cilvēku. Viņš mums būs atbildīgs PV, lai viņš tur kaut ko pamēģina un darbojas. Es domāju, vienkārši dedzina naudu, jo kaut ko tur viņam reāli maksā normāli algu, zinot vēl visu Latvijas nodokļu sistēmu. Viņš kaut ko tur mēģina darbojas. Viens pats. Jā, un piekrīt ar dedzināt naudu. Nē, tas ir. Es tad vienmēr prasu, kas būtu, ja tu kaut kur, teiksim, tā matīs tirgu, kaut kur pa vidu točkā ielikt savu veikalu. Tas salīdzinājums tieši tāds pats, ja tu investē tajā vienu cilvēku, kurš tur domā, ka dara visu, visiem, kas ir e-veikals, fizisku veikalu uzturēt, tu taču nevar viens cilvēks izdarīt. E-veikalam ir tieši tas pats, tur ir vairāki speciālisti, un ir svarīgi, kāds saprot to tēmu, un viņš tālāk algos, bet tā kā es pieņemsim, es izgāju to visu stāstu kā uzņēmējs, es sapratu visas tās tēmas, un es tagad ļoti kvalitatīvi varu noalgot cilvēku, kas manā vietā to izdarīs. Tas nenozīmē, ka man jādara, bet es zinu, kādu iedot viņam uzdevumu, kā mērīt viņa efektivitāti, es zinu šo te daļu. Un tas ir tas, ko ļoti daudz uzņēmumu, kas nevar sasniegt rezultātu, viņi nav gatavi pasēdēt tur 3 mēnešus, 6 mēnešus, painteresēties, saprast to tēmu, pats būt klāt esoši, saprast katru to detaļu, un tad jau tu vari sākt algot cilvēkus, kas dara to darbu, jo tu saproti, vai viņš tev stāsta pasakas, vai viņš tev stāsta taisnību, jo lielākā daļa speciālistu, ko es esmu redzējis tirgu, viņiem ir viņa risinājums, un tas viņa risinājums ir labākais. Tev ir SEO pakalpojums, ar Džekam, ja? Viņš saka, tikai SEO jādara. Tev ir reklāmas pakalpojums, tikai reklāmas tikai strādā. Un katrs tas cilvēks vēl to deķu savu pusi. Un tev kā īpašniekam ir jāsaprot tas, kurā brīdī viņš velk deķu un kurā brīdī viņš to saka taisnību. Un tad, kad tu spēji tās pelavas no tiem, vai kā tur bija pelavas no graudiem, atsijāt, un tajā brīdī tu vari tikai izaudzēt uz kaut kādu, jo es arī runāju, teiksim, Prime Cosmetics, pieņemsim, kas ir viens no lielākajiem Latvijas stāstiem. Es runāju ar to īpašnieku, viņš zina e-komerciju vienkārši nereāli zina. Un tikai tāpēc viņiem ir tāds rezultāts, tāpēc, ka viņš var pilnīgi spīdzināt to komandu, viņš var dabūt, viņiem tur vairāk 1000 ēdu vienlaicīgi iet, reklāmas iet. Viņš zina, kas ir jādabūna, viņš zina, kas ir tas, uz ko mēs ejam. Un tikai vienīgi zinot šo tēmu, es esmu pateicīgs, ka es sev meklēju, sapratu, kā tā nākotnes pārdošana e-komercija un ka es tur esmu iesaistījies. Bet ļoti daudz uzņēmēji nesaprot, ka, ja jūs nezināsiet, tādi kā es dabūšu jūs no tirgus ārā. Jo es aiziešu pie gala klienta bez neviena starpnieka, es paņemšu naudu no viņiem un sakārtošu visu pārējo pats. Kaut kā tā. Ok, tas sadzirdēja. Tu minēji, pateici tādu teikumu, kur uzreiz man ieķērās doma, par kuru es gribēju parunāt, ļauj padomāt tādu. Tu pieminēji to teikumu, ka katra tas risinājums ir labākais. Un tad es gribēju ar tevi parunāt par vienu jautājumu, man liekas, es esmu publiski arī es arī klausījos Laura podcastu, kur tu teici kaut kāds, es gribēju tevi par platformām parunāt, par e-komercijas platformām. Es vienkārši, man liekas, tas būtu ļoti efektīvi, ja mēs to izrunātu.
lai mēs būtu tā kā saprast, jo pieņemsim, es esmu pamanījis, ka mums tās bišķiņ filozofijas ir dažādas, jo tāpēc, ka tu nāc no kaut kāda savu background, es nāku no kaut kāda savu background. Un tev tā filozofija, cik es sapratu, ir 100% Shopify. Ok, padalies, kāpēc? Tāpēc, kad es esmu vadījis komandu, kas strādā ar e-veikalu, es esmu attīstījis ļoti daudz projektus, un es esmu redzējis, kādas parasti izskatās tās komandas, kas kaut ko dara. Un es esmu redzējis, kas notiek, ja tev ir vēl tehniskais cilvēks kaut kur trešā puse. Es uzskatu, ka katram cilvēkam ir uzņēmumā jābūt cilvēkam, kas var pats izlabot internetu veikalu, ko var elementāri izdarīt. Ja ir kaut kādas lietas, ko vajag ieviest, viņš vienkārši sarunā tehnisko, lai ievieš, iedokumentējot to visu. Es vienkārši esmu nedaudz pastrādājis ar WordPressiem, ar WooCommerceiem, un es esmu redzējis, cik ļoti atšķirās tā apakšējā vide. Jo tas, ko es uzskatu, ka Shopifyam bonus nav tas, ka viņš ir tur super native un super tur draudzīgs, un ka viņi var taisīt jebkurš cilvēks bez zināšanām. Bet tas, kas viņam ir lielākā vērtība, tas viss backgrounds. Jo tur ir CRM sistēmas, tur ir CMS sistēmas, tur viss sistēmas ir vienā iekšā. Un tas ērtums tajā izmantošanā, viņš pārspēja to, ka tev jāmaksā. Es arī maksāju $2000 mēnesī. Tev ir plāns, ja? Jā, bet man tā kā vienalga ir. Tā kā vienkārši tā kā es varu, protams, kāpēc man ir plāns, lai es checkout varētu labot, jo tad daudz tur upsell, post-purchase flow un tā tālāk. Bet tikai no lietojamības viedokļa. Jo tā platforma, es esmu redzējis, kā tiek vadīti lieli projekti zem lielām aģentūrām, un es esmu redzējis tos, es zinu, cik viņi čārdžo, es zinu, cik ir svarīgi, pieņemsim, ja tu gribi uztaisīt izmaiņu, aiziet pie dizainers uzskicē, aiziet pie programmētāju, un tu zini to ceļu, un es zinu, cik tas izmaksā. Bet jebkurš, kas saprot mārketingu, var iet Shopifyā un noeditot jebko, ko viņš var. Mums ir šobrīd Singapūras klienti, kas griež vairākas 100,000 mēnesī. Viņa pati taisa Shopify. Tāpēc, ka viņa vienkārši zina, kā viņa grib, viņai nav jēgas nodot uzdevumu kaut kam tālāk. Viņa zina, kā grib, un tieši tāpat es skatos recordingus, es redzu, man liekas, ka šitam ir jābūt šeit. Vai man liekas, ka te varētu vēl vien kaut kāda lieta. Un tev kā biznesa īpašniekam, vai arī vismaz vienam no vadošajiem speciālistiem, jo parasti biznesa veidojas no naudas, produkta un mārketinga, tās ir tās trīs lietas, kas, manuprāt, ir svarīgas. Tam mārketinga vai tam pārdošanas atbildīgiem ir jāspēj ar vienu klikšķu izdarīt kaut kādas lietas. Un es neesmu redzējis citas platformas, kas to nodrošina. Tas ir viens, un otrs ir, cik daudz cilvēki strādā pie Shopify attīstības un cik daudz cilvēki strādā pie jebkuras citas platformas. Tas nozīmē, kāpēc es tā uz to skatos, tāpēc, ka es iedomājos, kur tā platforma būs pēc 5 gadiem. Un kas ir ļoti svarīgi, jebkuram biznesam, ja viņš iegūtu laiku kaut kādā platformā, viņam tas jākalpo kaut kāds centos gadus. Viņam ir jāiet līdz kaut kādiem procesiem, un visi, kas, manuprāt, nav uzbūvējuši veikalu Shopify, viņi kaut kādā brīdī tur nonāks. Un tas laiks, ko viņi būs pavadījuši, lai kārtot to savu vesošo veikalu, viņam būtu vienkārši sadedzināt vējā. Laiks, kā es visiem, kas mēs mītingā esam, komandā 10 cilvēki esam mītingā, es saku, šis mītings mums izmaksā par 100,000. Lai cilvēki sāk domāt līdzi, ka katra tā darbība un cilvēku skaits, kas viņai ir iekšā, izmaksā naudu uzņēmumam. Un es esmu vienkārši tiešām tajā otrā pusē bijis. Es neesmu pats taisījis WooCommerce veikals, es neesmu pats ar to visu nodarbojies, es arī Shopify veikals neesmu pats taisījis, es vairāk esmu tā kā bijis, tur tajā pēdējā. Pārskatīt, palabot, es varu uztaisīt Shopify veikalu, ja man vajadzētu, bet es uzskatu, ka tas ir, pārāk dārgi, lai ņemtu mani, ja var paņemt indus pa $100. Ok. Vai tavuprāt, tas ir pilnīgi jebkāda veida e-veikalam risinājums? Droši vien, ka nē, kaut kādiem ir, bet es uzskatu, ka, kas ir mans tāds uzskats? Ja tu skaties uz savu biznesu, un tu saki, ka tu nevari samaksāt $49 mēnesī, tad nē. Nē, tur es to piekrītu. Es to vienkārši varu izstāstīt to domāšanas modeli, kā tu pieņem lēmumu pa platformām, un tad tu vari vienkārši pakomentēt. Pieņemsim, ka mums ir saruna internetu veikalu, pirmā platforma vienmēr ir Shopify. Tas ir pats pirmais. Tātad mūsu pirmais galvā ir tas Shopify tikai ar līmeņi. Ja? Un mums ir tā saruna, ko no viņi grib sagaidīt, kādas valodas, un tas viss ir kārtībā. Ir divi galvenie jautājumi, kas pa lielam atlec. Restīvi, ka to vairs nedara tā platforma. Nē, pa lielam 3. Pirmais ir gala klients. Fiziski vai juridiski. Ja tev ir fiziski, viss Shopify viss kārtībā dara.
juridiski. Shopify'ā viņiem juridiskiem tev vajag Viņi pavadzīmes. vēl to kārto, jā. Tev, tur tā lieta vēl nevar. Tur ir apps, kas taisa pavadzīmes. Tur tas Nē, ir. pavadzīmes, jā, bet, ja pieņemsim, tev atnāk anonīma juridiska persona, viņš paņem saliek kaut ko grozā, viņš iet uz checkout, viņam vajag atķiksēt juridisku personu, uzņēma nosaukums, reģistrācijas numurs, VAT numurs. Tev vajag pagaidām vēl vajag plusplānu. Es būtu priecīgs, ka viņi to ievies, bet pagaidām tas ir vienīgais e-veikals, kam tas ir redakcijas. Vienīgais Shopify veikals Latvijā, kam ir šis risinājums redakcijas, viņiem ir plusplāns. Un, ja tu runā ar internetu veikalu un saka, ok, šo mazo feature to vajadzēs ņemt Shopify plusplānu 2,5, viņš to nedarīs. Viņš to nedarīs. Tas ir pirmais punkts, ka tev viņš nedara. Protams, vienmēr arī jautājums, cik tev tiešām būs tās juridiskās personas. Jo viens ir, tu tā kā saka, man tur būs 50 valodas, visur pārdošu, tā nav nekad. Ja tu vienmēr sāc tur ar vienu konkrētu valsti. Bet, ja tev tiešām tur mērķi jautā juridiskas personas, to priekšgrāmatvedīs, viņš saka, man vajag, tad vajag. Bet, ir ļoti daudz update, kur tu šobrīd viņi strādā. Bet, protams, tas vēl darbs, bet es piekrītu, tas nav vērts. Ja tas tiktu atrisināts, uzreiz milzīgs trumps Shopify. Es saku, mans pirmā izvēle vienmēr ir Shopify, jo es arī pats es gāju Shopify, man riktīgi patīk admin panelis, man riktīgi patīk interfejs, salīdzinot WordPress ir monstrs. Tā ir, es to pilnībā piekrītu. Tas ir pirmais. Otrais ir produktu daudzums. Tur, kur ir viens, pieņemsim, produkti simtiem vai pāris tūkstošos, ok, bet tagad tev atnāk, man ir 5 ražotāji, katram pa 35 štuku produkti, ja, un implementē, var sākties audzes. Jā, es tev piekrītu, jo, ja tev nav, protams, ja tev nav tur, es saprotu par to produktu skaitu, jā, pilnīgi tev piekrītu. B2B tas vēl, tur var pielāgot, bet tas ir čakarīgi un lielais produktu skaits. Bet, es skatos, ka daudz pasaules līderi, kas man bija interesanti vispār, nba.com, savu merču tirgu Amazonā. Tā kā direktē veikals, tā kā nav viņiem sava lapa. Tas man likās interesanti, bet, ja es tā skatos kaut kādu pasaules pieredzi, es redzēju ļoti lielu stāstu, tur skīmi, visi tie lielie stāsti, viņi ir Shopify. Līdz ar to ir Shopifyam, manuprāt, kaut kāds līmenis, kur mēs ar tiem vēl neesam atklājuši. Noteikti. Kurā var arī tos 35,000. Vienkārši nav neviens Latvijā gatavs, kas ir paņemt to 2+ plānu, ļaut darīt visu, lai to visu pielāgot. Es piekrītu tajā brīdī, kad tu pasaki 2+ plāns vai 200 eiro par domēnu, par hostingu. Es piekrītu, ka ļoti grūti nomotivēt, bet es skatos tādā long-termā un es saprotu, ka cenas mainīsies, iespējas mainīsies, viņiem nāk visu laiku. Es skatos katru no tiem updateiem ar ļoti lielu nepacietību. Tur tā lieta, ka tas gala patērētājs viņš tā nedomā. Viņš redz tagad, kas ir. Jā. Tas ir otrais produktu daudzums. Un trešais, tur ir 50-50. Tā, ka viņš pasaka integrācija ar noktavu sistēmu, bet te ir kuros gadījumos. Tā, ka viņi pasaka kaut kādas tās platformas, kuras vai tikai Latvijā uzražotas, vai ir tā, man liekas, 1C platforma, Cloudix, kas ir. Jā. Un ne jau tas, ka to nevar, bet tu vienkārši, tur ir tik augsts risks uzņemties to. Tik augsts risks, un tu zini, kā, tev ir arī business high risk, low reward, un tad vienkārši saproti, ka open source būs labāks. Šie ir 3 galvenie punkti. Ja šie visi atrisināti, tad Shopify ir vienmēr pirmā izvēle. Bet es vienmēr saku, ja tev biznesa ir kaut kādas super vecas sistēmas, tad tu esi dinozaurs. Tev jau jābūt. Man arī bija partneris, kurš mums kārtoja finanses, un es saku, es gribu redzēt daily, refreshojot visus ciparus biznesu. Viņš saka, tas nav iespējams. Kam? Visam biznesam. Nē, bet kur? Online veikalam. Visus ciparus es gribu redzēt daily. Labi, ja ne daily, tad ar 24 stundu nokavējumu. Šak to nevar izdarīt. To nevar izdarīt tāpēc, ka viņš strādā kā dinozaurs uz Excel. Tu vari visu pielāgot. Ir šobrīd tik daudz automatizācijas, kur tu vari redzēt vienkārši katru lietu, kas tev ir. Un ja tu strādā uz vienas sistēmas un tev ir tur 70, 100, tavs biznes vienkārši pēc postfaktum, viņš ir zem riska, jo tam viens cetu... Es vispār nesaprotu, kā viņi vēl var strādāt, ņemot vērā tirgus situāciju. Bet, es tev varu pateikt, kā domā liela daļa biznesmeņu. Un es viņus saprotu, viņiem nāk katru mēnesi 50 štukas kontā vai 100 štukas kontā, un priekš kā man čakar ir kaut ko, kas strādā. Kur strādā, gaidām... Tā lieta, ka mēs jau to nevaram ietekmēt. Viņš saka, man vajag risinājums, tad tas arī ir risinājums. Kāpēc es gribēju šo pacelt, jo man liekas, es esmu pamanījis, ka tev man liekas tā asociācija, ka mēs tikai esam par WooCommerce, ka tikai WordPress. Man tāda asociācija ir izveidojusies. Es vienkārši zinu vienu konkrētu projektu, ja tu gribi parunāt dziļāk, kur jūs pārlikāt uz WooCommerce no Shopify, un es īsti nesapratu, es esmu redzējis to tavu pamatojumu, es esmu daudz ko tur redzējis. Labi, es īstenībā nedrīkstu teikt, kas par projektu, tad es tur pišu kādam citam. Mēs varam pēc podkāstu. Jā, es varam parunāt pēc podkāstu, bet
Pēc tā man radās sajūta, jā, ka jūs esat par WooCommerce, kas, manuprāt, ir pilnīgi greizi, tāpēc, ka WooCommerce ir blogging platforma, kas ir pielāgota e-commerce. Tā nav e-commerce. Shopify oriģināli ir būvēt kā e-commerce platforma, nevis veikals. Visi jaut, ka tas ir kaut kāds veikals, tas nav jau, ka tā ir platforma, kurā ir iekšā, ja tu pareizi integrācijas uztaisi, ja tu modernizē to savu biznesu, tu vari ļoti daudz, ko tur ieraudzīt. Un tur ir daudz tāds feature, kas priekš, nezinu, priekš tādiem moderniem biznesiem ir interesanti. Tādam vecākam varbūt tur vienalga, kur viņš tur. Jā, bet jā, man nav viedoklis par cilvēkiem. Ir tas teiciens krieviem, ļoti rupšs teiciens, es viņu neteikšu, bet ja neiepazinu, tad nezinu. Līdz ar to es jau man tas... Tu minēji vienkārši to lietu par to WordPressu, ka tur aiziet, neko nevar, tev bija svarīgi, ka cilvēks var izdarīt. Redz, te ir tā problēma, kad open source, kas ir tas pats WordPress, un vēl tad ir vispār Magento, kas ir next levels, tie ir open source. Tas nozīmē, ka tev pie koda. Un problēma tāda, ka katrs viņu izstrādāt savā formātā. Lielam tev ir miljons veidu, un tas, kā tev bija pieredze ar WordPress, tā bija tikai viena no miljonas pieredzēm, kā uz viņus var izstrādāt. Un ir divi veidi, kā var izstrādāt. Viens ir, tu mauc customā, tu reāli programmē, un tev fleksibilitāte ir tāda, ka tikai nomainīt kaut ko, pamainīt tekstu. Vienkārši, ka tas, kas tev ir uztaisījis, to var pamainīt jaunu, neko klāt nevar likt. Un otrais ir Shopify princips ar page builderiem, kur tu reāli pats visu var darīt. Es kaut kad vispār atceros, ka es kaut kad ļoti, ļoti sen būvēju tēmu priekš WordPress page builder. Tā kā, jā, ir, protams, iespējas, bet zin kā, tur, Lai tu saprastu, Shopify ir pirmā izvēle vienmēr. Jā, tas kā... Un tad ir tas trešais, tas ir Magento, un man liekas, tas ir tas, kurš ir ieguvis popularitāti sākumā, bet vispār rokas neceļās, piesim to platformu. Un tagad pat viena tās galvenās, restīvi to stāstīt, tad tas B2B un produktu daudzums bija tas brīdis, kad tu pārēji, tas nākošais solis WooCommerce. Tad ir tas jautājums, kur ir tā robeža starp WooCommerce un jau Magento. Un pirmais bija produktu daudzums, pieņemsim, ka tev jau ir, es nezinu, tur jau 500, pusmiljonus produktu un vēl uz augšu, un tā arī jau ir riski, ka WooCommerce jau arī, WordPress var neturēt, un tad ir tas Magento. Un tas otrs ir saucamais, tā atšķirība ir multistores. Tas ir, pieņemsim, kā ar Madara Cosmetics, ka tev ir pa lielam katrai valstī savs veikals, sava noliktava, sava PVN nodokļu likme, un pa lielam tev no viena administrācijas paneļa katrai valstī ir savs veikals pa lielam. Vispār dažādi storefronti, dažādi tā tālāk. Un šobrīd veicot pēdējos pa lielam pat sanāk, ka Magento, vienkārši Latvijā arī ir liela uzņēmuma, kas tieši tā kā sludina to Magento un tā tālāk, bet es esmu pamanījis, ka tās features teorēs, kas tiek sludināts, kas tur ir krūts, lielākā daļa pat neizmanto, un tāpēc viņi uzliek uz tās smagās platformas, un tad beigās neatmaksājas galīgi. Jo Magento kā platforma ir advancētākā, bet viņi nāk arī dāvana ar ļoti daudz problēmām. Kad man cilvēks parāda tām e-veikalam tur uz kaut kādiem 200, 150, Magento sākās no kaut kāda 50, 75. Tas ir augsts. 50, tas ir tā kā nopirkt Magento, tur, zini, ka tu mašīnai tev būtu nevis automātiskais logi, bet ar roku jāskro, ja? Tas ir Magento. Tas ir pa 50. Man pa 50,000. Tad sākās virs 150,000. Es, kad skatos uz tām tāmēm, es esmu šokā. Ja es varu uztaisīt veikalu pa $500, tad labi, tur ir citi kaut kādas sistēmas, apkārt citas kaut kādas savienojums, tur ir kaut kādas tur iemesls, bet tur ir jābūt tiešām ļoti lielam iemeslam, lai tu iet uz turieni, un bieži vien jau uzņēmēji, zin kā, tāpat kā ar mašīnām, pērk dārgu mašīnu, tāpēc, lai labi izstītos. Un Magento jau arī kaut kā... nopirkt. Apmēram. Un pēc tam reklāmām viņi jāpierunāja 5,000 mēnesī tērēt, ja viņš uz Magento uzbūvēs labi. Tad tas ir tāds jautājums. Bet visam ir kaut kādi savi attaisnojumi, visam ir savs tirgus. Es vienkārši varu pateikt, Magento rokas pat neceļās, jo pat vairāk taisīt, jo tur saku, viņš ir krus, bet ar ļoti daudz problēmām. Piemēram, Shopify es tev izstāstīt, kur ir tas mīnus, kā ja tu kāds cilvēks, kurš to pārskati, tev ir savādāk, man vajag šito nevar, un blablabla. Bet tu izstāstīši, kā no pakalpojums sniedzēja puses. Tu atnāc pasaka, Klau, es gribu šādu feature. Mēs izējām cauri, tur nezinu tam apstoram, kur ir daudz tās aplikācijas. Un mēs rekurtā tieši feature, kur Gustavs prasīja. Tas ir, cik maksās tāds. Nokonfigurēt, nezinu, tur stunda pusotra, tad saprot, cik tas maksās, saka, davai daram. Uzliekam apni, nezinu, bļuko ar tēmu, neiet kopā. Es nāku pie tas, klausies, jāmeklē cits apps, bet, laiks ir iztērēts. Un tad tu nāc, saka, bet tu taču teici, ka var. Un tad tāds čakarēšana uzreiz, un tas tāds riktīgi mīnus tieši Shopify no pakalpojums sniedzēja pusi, jo kad tu pats kaut ko dari, tu jau pa lielam, tu nav nevienam jāatskaitās, tu pats uzņemies atbildību par savu darbu. Bet tagad tu ņem no malas kādu Shopify, un viņš ir iztērējis laiku, bet viņš nevar kontrolēt, ka kāda aplikācija tur gļuko ar kādu tēmu, un pa lielam viņš čakarēja, teica, ka var, beigās nevar, bet tev jāmaksā. Es saprotu, kur saka, tāpēc es gribu aiziet no pakalpojumu biznesa. Prom, manuprāt, pakalpojumu biznesa ir lielākais suņu darbs, kā tur darīt, jo tāpēc, ka tu pa lielam
lielāko daļu savu laiku patērē dīlojot, mēģinot kaut ko sarunāt. Nu, tā kā man vienkārši to ir apnicis darīt, jo es vairs nešaubos par to, ka es sludinu kaut kādas pareizas lietas. Es vienkārši, man līdz ar to, es tevi saprotu, es tev jūtu līdzi, un tas ir sarežģīti, tāpēc es netaisu e-veikals jau sen pa 5000. Mēs, lai tu saprastu, mēs pieņemsim konsultējam par 10,000 e-veikalus, kā sakārtot tur A/B testing un kaut kādas tādas lietas, mēs nebūvējam neko, jo viņš var lētāk, vienmēr viņam ir aiziet pie kaut kāda indusa, iedot pareizu uzdevumu un uztaisīt tēmā iekšā, bet mēs ar tādu pašu e-veikalu veidošanu, pēdējais veikals, man liekas, ko mēs uztaisījām, bija kaut kāda Valmiera mūža varbūt. Es pat neatceros, kurš bizness tas bija, bet es kaut kādā vienā brīdī sapratu, ka es gribētu kaut kāds 25 minimums, ir pilns ar uzņēmumiem, kas taisa par 500,000, 2,000, 3,000. Es nejaucos darbojoties. Es vispār no Latvijas tirgus, manuprāt, ir ļoti grūts pakalpojumu biznesā, tā kā es noceļu cepuru no visiem, kas var spēt taisīt legāli biznesu Latvijā ar pakalpojumu biznesu, jo viņš ir sarežģīts. Cilvēks ir dārgs, klienti negrib maksāt daudz, un tur ir tā liela problēma. Mums ir forši, mums ir starptautisks tirgus, mēs ņemam indusus, marokāņus, maķedoniešus, cilvēkus, kas nāk no, teiksim, zemākām vidējām algām, pārdodam maksimāli dārgākajos tirgos, un mēs uz to starpību. Tas jau ir tev ir savādāk, jo tu spēji vadīt. Lielākā daļa uzņēmums nav tas, kāds saka cilvēks, kurš spēj vadīt, un tāpēc viņš ņem uzņēmumu, kuri vēl pēc tam ņem cilvēks, kuri vada. Tā jau ir tā lielākā. Es uzskatu, ka pakalpojumu biznesa ir nopārtot viņu dārgi un nopirkt viņu lēti. Tas ir tā starpība. Un man liekas, ka tādā nišā, kā Latvija, droši vien, ka tas ir sarežģītāk. Bet ir noteikti, rekur tas pats, bet arī, ja mēs ņemam lielos Latvijas stāstu, to pašu Kandevē, Magento, viņi jau milzīgs uzņēmums, ļoti daudz pelna, bet viņiem atkal pamat klients nav Latvija. Viņi taisa kaut kāds Latvijas projekts, es esmu redzējis tās tāmas, viņas ir diezgan ok, bet viņiem tas ir tāds, man liekas, tīri, lai ofisam būtu ko darīt, bet viņiem jau pamat klienti, lielie Amerikas klienti, tur uz miljoniem slēdz līgumus. Jā. Pirms mēs veicam, varbūt kaut ko gribu pastāstīt, pareklamēt. Jā, es gribu pareklamēt, man ir bomžu pasākums, kā tikt vaļā no iekšējā bomža pasākums. Bija jau viens jau bija šausmīgi apmeklētība, bija ļoti daudz cilvēku, mēs novadījām, viss bija riktīgi forši. Un man ir jauns 16. novembrī ir pasākums, kur mēs runāsim par to. Viens ir par naudas enerģiju, mēs daudz runāsim, jo nauda, kā es esmu sapratis vairākas gadus pētot, tas nav vienkārši papīrīts, tā ir enerģija. Un par to es skaidroju tur tos savus pētījumus, ko es esmu veicis, es tur skaidroju. Tad mums tur arī tādas vēl visādas interesantas labas, bet būs informācija pieejama. Es ceru, ka biļešu servisā mēs arī tirgosim biļetes, tā, kad šis podcasts jau būs iznācis, būs jau biļetes pieejams. Tā kā atrodat, kā tikt vaļā no iekšējā bomža. Un es domāju, ka tas ir pasākums, uz kuru katram latviesim vismaz vienreiz ir jāaiziet. Es viņu taisīšu daudz, es ceru, ik pa 3 mēnešiem, jo es saprotu, ka Latvijai pietrūkst tāds izglītojošais, izklaidējošais saturs, kas ir saistīts ar cilvēkiem, kam ir ļoti ambiciozi. Un es esmu cilvēks, kas ir ļoti ambiciozs, un es esmu ļoti daudz apdedzinājies, ļoti daudz kam izgājis cauri, un es ļoti atklāti un atvērti to dalos. Man tur internetā pārmet, kas tad tur tāds pa uzņēmē, kur tev viens bankrotējis uzņēmums, kur tev vēl kaut kas tur ir. Es ar to visu lapojos, jo tās ir mācības, ar kurām es esmu izgājis cauri, un kuras pasargā mani no lielākām kļūdām. Un es to visu tikpat atklāts, paplāts ir pasniedz tajā pasākumā. Tur ļoti, tiešām, tie, kas grib paskatīties, atrodiet man TikTokā Gotauts, un tur ir ļoti daudz, kad man liekas, jau ir 70 video par to pasākumu, par atsauksmēm, visi pozitīvi, priecīgi. Un, daudz, kaut kāds 150 bombas savācās uz pirmo. Es ļoti ceru. Roltoni bija. Roltoni būs. Bet to, ko mēs esam izdomājuši otrajā pasākumā, tur vispār nonsens. Un, mums plāns ir 500 plus cilvēki. Es ceru, ka varbūt mēs tuvosimies arī 1000. Jo, tā kā ir liela plāna uz to, tas tāds, ka kaut kāds man giving back, Latvijai. Kaut kā tā. Un no tev, protams, paldies, ka tu taisi podcasts, paldies, ka tu ieguldies tajā visā, jo tas arī ir, es zināju, ka 1% no podcastu veidotājiem uztais vairāk kā 21%. Tāda hormozīt. Es, kad domāju to faktu. Citiem hormozīt. Es domāju to faktu, nevar būt tā. Jā. Bet tie, kas skatās ļoti daudz hormozī,
es jums iesaku arī saprast to, ka tas ir viņa stāsts. Jebkura uzņēmēja stāsts, klausoties manu stāstu, klausoties, ko Tomas stāsta, jebkurš uzņēmējs, kas jums stāsta, tas ir viņa stāsts. Līdz ar to atcerieties to, ka jūs, neiet, tā kā, viņš teica, ka tā ir jādara. Varbūt tāpat kā e-komercijas veikalā. Viņš teica, ka kādu reizi jau jāskatās. Ja tu tirgo produktu par $30, to vienīgais, ko skaties, cik tu pārdod. Tā kā, līdz ar to, viss ir kaut kāds tas unikālais pieejams. Tā kā, paldies par to, ka tu ieguldies. Kaut kādā ziņā, es domāju, ka tu arī dod atpakaļ cilvēkiem zināšanas, dalies ar viņām atvērtā formā un veiksmi tev aģentūras biznesā Latvijā. Tas nopelnīt miljonus.